brīžiem arī strādājot, šķiet, ka tu strādā ar kolēģi, kurš apēdas sēnes. Mani bērni atkal ir pilnīgi aizgājuši tādā riebumā pret AI. Kas ir nākamais priekšā Biljoku? Varbūt to pat nedrīkst stāstīt. Bet tev nebija nekāda izglītība? Man vispār nekāda, man bija 0. Ja tev ir esošs darbs, nepamet viņu. Atrod kaut kādu ideju, sāc viņu būvēt lēnām pa vakariem, pa weekendiem. Būvstrapošana noteikti ir the way to go. Kad skaties, tev LinkedIn bija, ka tev viens no pirmajiem darbiem bija tas, kurš strādāja par grafisko dizaineru. Kad mēs iepazināmies, strādāja ar nekustamiem īpašumiem. Man vienkārši ir baigā tāda dabiskā zinātkāra un ziņkārība, ka man viss kaut kas interesē. Un tāpēc es nekad neesmu spējis sev iedomāties kaut kādā vienā profesijā, teiksim, tur zobārsts vai automehāniķis vai kaut kas tāds. Nu jā, jo tu esi bijis vairākos startupos. Startup nāca pēc tam. Jā, tev bija krafta alus veikaliņš. Karogu fabrika. Ok, to es nezināju. Jā. Nē, nu, tā vēsture ir tāda, varbūt tās, kad man ļoti vienmēr ir paticis grafiskais dizains un vispār vizuālā valoda, vizuālajā tēli un tā. Es vienkārši šajā kontekstā pirms šīs sarunas arī domāju, kāpēc tas varētu būt interesanti tev. Kad patiesībā caur to es arī nonācu tur, kur es esmu, jo skaties, pirmais mans darbs bija grafiskā dizaina aģentūra GVM, kas taisīja iepakojumu vairākiem brandiem. Nu, tur bija gan zīvis, gan alkohols. Tev nebija nekāda izglītība? Man vispār nekāda, man bija 0. Un es tur aizgāju, tāpēc, ka es biju pašmācības ceļā jau Adobe Suite iemācījies, un viņi man iemācīja CorelDRAW 9. CorelDRAW 10, 11. Tur es iemācījos. Bet Mārcis Dambergs, viņa vadībā es arī iemācījos vektoru grafiku. Okay. Un tas bija tāds pirmais, kas man radīja vairāk interesi par digitālo saturu. Un tad es sapratu, man baigi patīk, ka tu vari uz datoru radīt, pat tad, ja tu nemāki zīmolu zīmēt, ka tu tomēr kaut ko vari radīt. Tad es sāku mājaslapas, iemācījos HTML kodu, bet to es Amerikā mācījos. Es biju vasarā, summer school, tas bija 98. gads, caur Soros fondu. Es dabūju vienu vasaru, es nomācījos Amerikā tieši IT, Information Technologies, un tur bija Photoshops. Nu, viena no pamatlietām web dizains, Photoshops, un tas man radīja to interesi īstenībā, arī JavaScript tur es apbūvu, un tas man radīja interesi par to, ka tu vari būtībā uzbūvēt neko no nulles. Tas ir tas, kas šodien mums ar AI tūļiem vispār ir tā kā pašsaprotam, bet tajā laikā man jau tas likās baigi forši, ka tu vari vienkārši uzrakstīt HTML kodu un radīt lapu. Un pēc tam, ka tu vari ar vektoru grafiku uzzīmēt logotipu. Nu, lūk, un tad GVM, tas uzņēmums, paldies Guntai un Jānim, kas mani tādu zaļu guļķi pēc skolas paņēma tur. Un tur es nostrādāju 2-3 gadus, man liekas. Mēs arī līmējām veikaliem skatlogus, griezām, ploterējām plēvis, taisījām tēkraklus. Man liekas, ka Karlsbergam mums bija viena nakti 2000 tēkrakli jānodrukā. Nu, tas bija kosmos. Mēs paši ar to videoflex griezām un ar to hot press spiedām. Tas bija interesants laiks. Un, tur es iemācījos arī saprast, kas ir tāds mazais bizness un kāda rodās tās attiecības ar klientiem. Un tad no turienes man iepazīstināja ar Igauniem, kuriem bija karogu fabrika Igaunijā. Viņi gribēja Latvijā filiāli. Viņi ražo Igaunijā, bet es biju tas, kurš taisīja dizains. Būtībā mans CorelDRAW skilli noderēja tur, jo es vektoros taisīju visus tos karogus. Nu, tie ir uzņēmuma karogi, maketēšana būtībā. Kuģu karogi, valstu karogi. Mēs pat depo tirgojām savus karogus, bet viņi bija 1,5 reizi dārgāki, un tāpēc arī tas bizīts neaizgāja. Nu, Igaunijā kaut kā vienmēr ir bijusi tās ražošanas izmaksas bijušas augstākas un tā tālāk. Karogu fabrika, pēc tam bija nekustami īpašumi, kur pilnīgi, tāpēc, ka man bija mārketinga izglītība, es mācījos tajā laikā. Es pabeidzu Rīgas komercskolu. Un tad es aizgāju strādāt mārketinga nodaļā nekustamo īpašumu kompānijā, kas bija attīstītājs, kas būvēja Domo biznesa parku, Ziedoņdārzs mājas, un vēl viņiem bija visādi projekti. Un no turienes es nonācu uz nekustamo īpašumu analītikas nodaļu, kas meklēja, kur iepirkt zemi un ko uz viņas būvēt, izanalizēt, cik var uzcelt un nokārtot visas atļaujas. Tur bija visu laiku sadarbība ar dažādām instancēm. Tur mēs nopirkām pāris gabalus, tad iestājās krīze, tad neko vairs nebūvēja, un tad bija jāpārdod visi dzīvokļi, kas bija uzcelti. Un tad es pārlecu pārdošanā dzīvokļu, tāpēc, ka nebija cilvēki, kas to dara. Un tad es pārdevu visus dzīvokļus Ziedoņdārzs mājās. Tur bija, man liekas, kaut kāds 109 dzīvokļi, un 2009. gadā, tieši, ka krīze iekikoja, kā saka, tad mēs arī diezgan veiksmīgi paspējām viņus visus izpārdot. Un tad es sakrāju pietiekami daudz naudas, kā jau nekustamiem īpašumiem, lai varētu beidzot darīt kaut ko savu.
Tas bija tas laiks, kad es nopirku visu video ekipējumu. Sāku filmēt. Man bija sliedes, lielās sliedes, mazās sliedes, statīvi, kameras, dažādas lēcas, visu programmatūru, protams, MacBooks. Un tad es sāku filmēt ar mirrorless kamerām, kas bija tajā laikā. Visi ar Canoniem filmēja. Es biju pirmais, apmēram viens no pirmajiem, kas ar Panasonic GH1, GH2 filmēja. Es to kameru pēc atceros vēl uzhakoju, lai viņai ir ProRes 422 nāk ārā. Mēs tur viens sakot bija all in. Tas bija tas laiks, kad parādījās Vimeo, un tad visi lika savus darbus Vimeo, un tas bija tāds kaut kāds tāds trends tajā brīdī. Tas man baigi patika. Bet kā tu to beidz darīt? Kāpēc es to beidzu? Droši vien tāpēc, ka tas vairs nav kas interesants kaut kādā brīdī. Bet ar to varēja nopelnīt? Sākumā es to darīju tikai tāpēc, ka man bija tāds algas pēc kaut kādu to vizuālo savienot ar otru savu tādu passion, kas ir mūzika. Man ļoti patika, kad var nofilmēt un savienot ar mūziku, un tad laikā es pat netaisīju nekādas komerces klipus, neko. Mēs filmējām instrumentiem koncertu, mēs bijām 3, tur Ivars, Čikijs. Mēs montējām DVD, un tad parādījās vēl kaut kāda klienta. Un tad jau sāks saprot, ka tas jau aiziet tādā komerces novirzienā, un tur jau, bišķiņ, teiksim tā, tās prasības palika augstākas, tur vajadzēja uzreiz apgaismojumu visu. Mēs mēģinājām arī to. Vienu brīdi bija veiksmīgi, mēs arī tur filmējām pozitīvus koncertus, un Red Bull bija klients. Bet kaut kādā brīdī es sapratu, ka tā konkurence baigi lielā, jo to filmētāju parādījās ļoti daudz. Jo tā tehnika kļuva pieejama. Kāda DSLR kameru var filmēt, ļoti daudz uzradās filmētāju, attiecīgi tas vairs nebija tik interesants tirgus. Bija lielāka konkurence. Un arī tas grūtais darbs pa naktīm montēt, tur ir sirmā kultēdienas montēja pa naktīm, es atceros. Tas bija... Pa dienu filmē, pa nakti montēja? Nē, filmē citi cilvēki. Viņi atbrauc no Beļģijas ar savu sižetu pa frī kartupeļiem, un tev viņš jāsamontē. Un tu neesi jo ir baigi grūti, ka tu montē kaut ko tu pats neesi filmējis. Ja tu nezini to materiālu. Tev viņš no sākuma jāatlasa pēc tam. Es saprotu, ka tas ir, ka es negribu būt tāds darba zirgs, kas... Jo tikai filmēšanu nopelnīt nevarēja, tev vajadzēja arī montēt, tad tev vajadzēja to un šito, un beigās es saprotu, ka tas tomēr nav tāds, varbūt tās sapņu darbs, jo viņš pārvērtās no manām mākslām pēc manām alkām pēc mākslas par riktīgi kapāšanu. Tas nebija tas, ko es gribēju. Es gribēju, lai tas paliek tādā hobija līmenī. Un, Tanī laikā vienkārši man atkal tiem pašiem lietuviešiem, kuriem mēs strādājam un eksuma īpašumiem, radās piedāvājums uztaisīt alus veikalu Rīgā. Un tad paralēli uztaisīt to alus veikalu. Tas bija tāds, laikam, pirmais craft beer veikals. Jā, tepat kaut kur centrā viņš bija. Jā. Alus vēstniecība. Bet problēma bija tāda, ka pirmkārt mēs neuztaisījām pareizo augstumkameru, dzēsējām tikai līnijas. Tas nozīmē, ka viss mutes saroga, bija ļoti karsta vasara, bija nenormāli zaudējumi. Otrkārt nāca tikai vietējā rajona iedzīvotāji un studenti, kas man ļoti nepatika. Es redzēju, ka studenti sesijas laikā vienkārši nāk pēc aliņiem. Un atkal, man bija ideāls craft beer veikals, bet beigās redzu, ka nāk cilvēki plasmasenēs, vienkārši pildu vislētāko aliņu. Tas atkal nerezonēja īsti ar to, ko es gribēju. Bet tas bija tāds mazs stint, kā saka angliski, izmēģināt vēl vienu reizi, jo vienu brīdi likās, ka tas varētu būt kaut kas interesants. Bet, protams, kad ražot alu droši vien būtu daudz interesantāk nekā tirgot, jo tas maržas ir daudz mazāks. Tad sākās startup laiks. Bet tā filmēšana, tāpat kā dizains mani noveda līdz kaut kam vienam, tā filmēšana man noveda līdz iepazīšanās ar Edgaru Rozentālu, kurš bija radiodama helikoptera entuziasts. Viņam bija milzīgs helīts ar vienu rotoru. Man liekas, ka viņam bija 2 metri tas spārna rotora diametrs. Un viņš teica, dai pieliekam kameru un nofilmējam kaut ko no augšas. Kā eksperimentu. Un es atceros, ka bija piena svētki pienam pagalmā. Mēs to hilu pacēlām virs cilvēku galvām, ko tagad neviens nekad normāls cilvēks neļaut. Es varbūt, ka šito pat nedrīkst stāstīt, bet visi jau to atcerās un redzēja. Un tad mums sākās tas kaut kāda aizraušanās ar to video aerogrāfiju. Tur bija pāris klienti, tad mēs uzbūvējām nākamo helīti. Satikām vēl cilvēks, kas būvē no karbona visas tās detaļas un no Ķīnas pasūta motors. Un tad radās Airdogs, kas bija Edgara ideja. Saliekams drons ar GoPro kameru, kas kā GoPro aksesuārs, kurš seko tev līdzi.
kad tu surfo, brauc ar slēpēm vai ričuku. Nu, tas bija laikam tāds pirmais starptautiskais startups, jo visi startupi pirms tam, kas man bija tādi lokāli, tā kā mom and pop shop stila pasākumi. Nu, lūk, un tad bija Amerikā Kickstarter kampaņu, kuru mēs nofilmējām pirms tam ar visādiem ekstrēmā sportistiem Eiropā. Tas, kad Amerikā, un tad mēs palaidām to Kickstarter kampaņu, braucām tūrē pa Ameriku, bijām Bloomberg studijā ar CNN, ar BBC runājām. Nu, tas bija tāds wow, yes. Wow, jā, tā bija tāda pilnīgi jauna pasaule. Un, man toreiz piedzima pirmais bērns, Ernests, un sieva bija viena pati mājās, un es ceļoju pa pasauli, jo man bija darbs startupā. Tas bija traki, jā. Tur bija tā, ka tu pa dienu brauc apkārt un taisi demo un runā klientiem un investoriem pa nakti, atbildi e-pastiem un supportam pēc Eiropas laika. Tas bija diezgan crazy. Bet tad es biju jauns un likās, ka man ir visi vārti vaļā un enerģijas daudz. Bet, tad Erdux, kā zināms, beidzās dēļ ķīniešu konkurentiem un varbūt tur arī cits tādas varbūt tirgus validācijas problēmas bija, kad nebija izpētīts, kurš tieši būs tas klients. Yeah. Bet es atceros, man bija forša sadarbība arī ar Skeptiku tajā laikā. Tad Erdux beidzās, es nebiju ņēmis atvaļinājumu ilgu laiku, es domāju, vienu vasaru atpūtīšos, bet īsti nesanāca, jo tad man uzrunāja Catchbox, mētājumie mikrofoni. Tad tur es nostrādāju gadu, bet tur man īsti nebija tas klikšķis ne ar produktu, varbūt tas bija vairāk tās B2B tirgus. Un, tas man bija pilnīgi jauns, jo es biju strādājis B2C līdz šim. Tādā klasiskā izpratnē vienkārši mārketings bez sales, bet šeit jau nāca klāt tas sales aspekts, kas man bija tā kā pilnīgi jauns. Un tad es atceros, es pārgāju uz elektromagnētiskās simulācijas programmatūru Cenus, kuru tirgus bija autobūves industrija un aviobūves industrija. Vēl specifiski. Ļoti specifiski. Un tieši uz metāla rūdīšanu ar indukciju. Kuram pēc tam nāca klāt arī radioviļņu tehnoloģijas un antenu tehnoloģijas, kas man viss bija pilnīgi jauns. Skolā man fizika patika, viss forši, man ļoti tas viss interesanti likās, bet šeit es biju vairāk tā kā marketings un pārdošana, un es aizbraucu uz Ameriku mācīties pārdošanu uz 500 startups, jo 500 startups akcelerators, jā. Cenus bija ticis viņu akcelerācijas programmā, un viņi arī kā investori viņiem bija. Un tur es iemācījos, kas ir pārdošana, bet tādā vairāk B2B, cold calling, cold outreach izpratnē. Un, tad mēs uztaisījām pārdošanas komandu, uztaisījām mājaslapu, uztaisījām brendu, uztaisījām visu no nulles būtībā. Es biju darbinieks numur 3 Cenusā. Un Erdugais bija darbinieks numur 3, un Cenusā es arī biju darbinieks numur 3 vai 2, jā. Un Cenus man ļoti patika, viss bija forši, atkal pilnīgi jauna industrija, bija jābrauc uz Ohio, uz metāla apstrādes gigantu izstādi un jāmēģina pārdot. Bet, es saprotu, ka tas nav mans sauciens īsti tā pārdošana. Īpaši tēmās, kurās, varbūt es daudz nezinu. Man liekas, ja tu esi pārdevējs, tev ļoti labi jāpārzina savus produktus. Tāpēc jau pārdošanu veic CEO pirmos 2 gadus. Un paralēli es visu laiku kaut kādas idejas ģenerēju, domāju, ko vēl darīt, jo man vienmēr bija sapnis kaut ko savu uzsākt. Varbūt tie pirmie 2 mēģinājumi nesanāca, bet tas jau forši, fail fast, nesanāca, dar tālāk. Tad man radās, cik es visu laiku strādāju arī paralēli, gan kā filmētājs, montētājs, grafiskais dizainers, taisīju weblaps, taisīju logočus kaut kādiem draugiem, maziem uzņēmumiem, jā. Vienmēr bija tā problēma, kā tad tu īsti saņemsi to samaksu par savu darbu, ja tev nav savs uzņēmums. Tu strādā kaut kādu pilnu laiku darbu, un tad tev ir tas side gig, jā, par kuru tu gribi saņemt naudiņu, un skaidrs, ka kašā neviens to nemaksās, un tā ir problēma. Un tad vienmēr es gāju tur pie savu draugu grāmatvežu, kurus iepazinos caur kaitošanu, kā liela daļa savu draugu caur kaitošanu, surfošanu, tā skaitā tevi. Un, Matīs, viņš bija certificēts nodokļu konsultants, joprojām skaitās, viņam bija toreiz grāmatvedības uzņēmums, un es teicu, klausies, nevaram kaut ko izdomāt, kā lai izrakst rēķinu, ja tev nav savs uzņēmums. Mēs sākām pētīt, ir tāda risinājuma pasaulē,
Igaunijā konkrēti. Un domājam, ok, ja jau Igauni var, mums arī kaut ko tādu vajag uztaisīt. Un tad būtībā es teicu Matīsam, izdomā to legal setup, kā mēs to varam izdarīt. Un viņš kaut kāds 3 naktas nevarēja aizmigt un izdomāja. Un tad viņš man zvanīja un teica, Klau, ir, daram. Maz atkāp, mēs ar Matīs pirms tam jau vienu startup gribējām uztaisīt. Mēs gribējām uztaisīt kaut ko līdzīgu kā Google Maps, bet ar tādu layeru, kurā cilvēki var ziņot, ka tur nestrādā sarkanā gaisma, vai ir bedre, vai arī tur ir noziedzība, te ir narkomāni, te nav droši bērniem. Nu, tādu tā kā interaktīvu karti, kas būtu saziņas ar pašvaldībām un iedzīvotājiem. Bet tas mums īsti neizdevās. Nu, jūs tas tagad pilsētas pašpārvaldes kaut kāds... Mēs gribējām, jā, mēs bijām jau atraduši arī... Pareizi, kaut kad es pat kaut ko... Jūs bijat uzbūvējuši pat kaut ko, jā? Mums bija kaut kas jā, arī bišķiņ strādāja. Jā, es kaut ko tur klikšķināju, es atceros, tu man sūtīji. Bija, jā, manavalsts.lv mums bija. Bet tas neaizgāja, jo mēs nevarējām atrast programmētāju un pat arī atradām, mēs nevarējām viņu nofinansēt. Mēs viņam kādu laiku maksājām, bet sapratām, ka tāpat tas ir... Kā man nesen viens startups, ar kurus runāju, teica, es tā kā tev piesprost pie vēnes sistēmu, visu laiku asins sūk no tevis. Nekas nenotiek, vienkārši no tevis sūc visu laiku. Bet tagad jūs esat 3 tieši, kas ir tu atbild par mārketingu un to. Mums... Tad ir viens, kurš atbild par, vada visas operational lietas, un tad ir vēl 3. cilvēks, partners, kurš atbild par tehnisko, vai ne? Tāds trio tev ir vajadzīgs vienmēr. Tas ir tas, kas, man liekas, ir... Ja tu nevari atļauties developeri, tad ņem viņu komandā. Un šī gadījumā, mēs esam atradām risinājumu, kā uztaisīt šo companies service uzņēmums kā pakalpojums. Nākamais solis bija atrast developeri. Un šeit atkal bija kārtējs draugs no Kiteboard vidas, Arturs Cirsis. Un viņš atsaucās, pat cik viņš pats arī freelancojas ir diezgan daudz savā dzīvē, un viņš saprata šo problēmu. Es esmu freelancers bijis, Arturs ir bijis freelancers, Matīs savukārt viņš vairāk tā kā no nodokļu eksperts un no grāmatvedības puses saprot, ka arī īsti nav godīgi, kad priekš tādiem īstermiņa darbiem, ka tev tomēr ir jāiet cauri visam tam administratīviem čakaram. Lūk, un tad mēs 3 mēnešus, un sakrit tā, ka tā bija tā Covid ziema, kad bija lockdowns pilnīgs, kad visi staigāja maskās un veikalos bija lentes, kur nedrīkst iet. Un tad mēs 3 mēnešus būtībā online strādājām. Pie wireframe'iem, pie loģikas, pie visas reģistrācijas, meklējām visus API, ar kuriem mēs varam KYC, tad pārbaudīt personas datu identitātes pārbaudi, know your customer. Meklējām, kā pieslēgt bankas, lai nav šo maksājumu manuāli jāveic. Un, vienādi sakot, visu to sistēmu no nulles. Mēģinājām iebraukt, kas ir PSD2, Open Banking. Tad pašā laikā domājam, kā to visu grāmatvediski sakārtot. Un 1. aprīlī, sanāk, ka mēs decembrī sākām, 1. aprīlī mēs oficiāli palaidām jau platformu, bet uzņēmumu reģistrējām janvārī, man liekas, 9. 1. aprīlis tāda joga diena, bet mums likās, ka mēs esam gatavi jālaiž. Bet svarīgi tas, ka mēs pirms tam arī veicām nopietni izpēti dažādās Facebook grupās, kur ir kinooperatori, digitāla mārketinga cilvēki, grafiskie dizaineri. Mēs visur veicām aptaujas, Google survey sūtījām. Mēģinājām saprast, vai šāds pakalpojums vispār būtu vajadzīgs. Pirms jūs sākat būvēt, jūs sākāt aptaujāties potenciālos klientus, kas varētu būt. Mēs dabūjām kaut kāds 300 atbildes kopā. Ko tu gribēji zināt, kas bija tās lietas, ko tu jautāji? Kā tu šobrīd saņem samaksu par saviem freelance pakalpojumiem? Tur, protams, atbildes bija 3. Man ir savs SIA, es esmu pašnodarbinājies, es prasu kašā. Un mēs sapratām, ka nav tā risinājuma, tad, ja tu negribi būt ne SIA, ne pašnodarbinātais. Un tad mēs prasījām, cik tu maksā grāmatvedim, un vai tu būtu priecīgs, ja būtu platforma, kas parūpējas par šo te visu administratīvo daļu. Un ja jā, tad vai tu būtu gatavs par to maksāt, un ja jā, tad cik? Un toreiz mēs tā kā palikām pie tiem 3%, ka tas būtu fine, kad visiem tas likās pilnīgi ok, no 100 eiro tie 3 eiro. Un tad mēs šos te visus 300 cilvēkus, kurus mēs aptaujājām, arī diezgan ātri onboardējām savā platformā, jo viņiem visiem likās, ka forši mēs esam piedalījušies jau radīšanas procesā ar savu inputu. Tas nozīmē, ka tas radīts mums, tad viņiem tāda liela entuziasma arī gāja un sāka lietot. Plus vēl es piesaistīju visus ļaudis, kas bija no kino industrijas laikiem, jo
paralēli tam, ka es filmēs arī biju strādājis kā runners, setrunners, kā datorangleris un visu kaut ko setos. Un es pazinu tos cilvēkus, un tāpēc man bija diezgan viegli viņus uzrunāt. Es sapratu, kad arī kinoindustrijā ir tā problēma. Lūk, un tas joprojām bija paralēli pamatdarbam. Vienkārši gan man bija paralēls darbs, gan Matīsam, gan Artūram. Mēs vienkārši sākām attīstīt to savu sidegig, to platformu. Un, lo and behold, ir pagājuši 4 gadi, un mēs visi esam full-time šeit. Bet tagad Abilio, viņš ir profitable uzņēmums, vai tas ir tā kā augošs startups, kur jūs vienkārši audzējat? Kurā kategorijā jūs esat kā uzņēmums? Zin kā, profitable... Tu jau visu laiku audzi, tu visu laiku pieņem darbinieks, tev visu laiku rodas izmaksas, un profitable mēs droši vien kādu laiku vēl nebūsim, bet mēs nodrošinām 7 cilvēku komandu ar darbu. Bet jums nav ārēji investori? Mums ir viens akcelerators, startup aizgājis, kas vienā brīdī likās, ka ir forši 3 mēnešus pamācīties visu no pamatiem, arī Matīsam, Artūram un man. Bet kāds skaties ar tām 2 nometnēm, kad tu veido jaunu uzņēmumu, ņemt investīcijas un vienkārši audzēt kaut ko lielu, vai iet lēnāk un mēģināt būt profitable? Tas ir labs jautājums. Es, protams, esmu tajā nometnē, ka vajag bootstrapot, bet tas nav iespējams, ja tev ir hardware uzņēmums. Tur bez investīcijām tu, diemžēl, nevarēsi neko izdarīt. Bet, ja tev ir SaaS uzņēmums, es domāju, ka bootstrapošana noteikti ir the way to go. Tas ir tas, ko jūs darat, Jā, vismaz es uzskatu, ka mēs joprojām bootstrapojam, jo tā investīcija salīdzinoši maza bija. Bootstrapot izskaidro latviski vienā teikumā. Iztikt ar pašu kapitālu un savu darbu, Brīvo laiku vakaros. Brīvo laiku, Sāc to darīt paralēli. Ja tev ir esošs darbs, nepamet viņu. Atrod kaut kādu ideju, sāc viņu būvēt lēnām pa vakariem, pa weekendiem. Vienkārši nokancelē savu Netflix subscription un tajā laikā dari to. Jā, jo mums tūlīt nāks ārā podcasts, kur bija tieši tā frāze, kad morning coding hours changed my life. Kad tu vienkārši celies 2 stundu ātrāk no rīta, paprogrammē un uzprogrammē to savu pirmo prototipu, kur tu vari, kas tev iedod drusciņu brīvību. Man paveicās, ka mums bija tas Covid lockdowns. Tad īsti nebija ko darīt. Un tā bija ziema un Covid. Tev nebija variantu. Tur bērni arī bija mājās, mācījās no mājām. Attiecīgi, tev bija daudz brīva laika. Tu minēji tādu company as a service terminu. Var paskaidrot, kas tas ir? Ja mēs skatāmies, mums jau tas sharing economy ir diezgan saprotams termiņš. Paskaidroju. Tu vari izīrēt skūteri, tu vari iziet mašīnu, tu vari palikt Airbnb citu cilvēku dzīvoklī, tu vari nopirkt citu cilvēku pieredzi, bet tu vari arī iznomāt daļu uzņēmumā. Tas tā varētu uzskatīt, tas ir company sharing. Company as a service nozīmē, ka Abilio nodrošina tev kā freelancerim pilnīgi visu, sākot no līguma, rēķina izveides, no rēķiniem, ieskaitot arī norēķinu kavējumu, procentus visi. Maksājumu meklēšanu un pēdējais solis ir nodokļu nomaksa par tevi kā freelancer, kā individu. Tas nozīmē arī PVN, mēs tev piešķiram uzņēmumu, PVN numuru, tas nozīmē, ka tu vari arī rakstīt rēķinus uz ārzemēm. Eiropas Savienībā tu nevari tā no PVN numuru, vismaz pēc Latvijas likumdošanas. Tad mēs samaksājam ienākumu nodokli, un sociālais paliek tavu pašu pārziņā, vai tu veic iemaksas 3. pensiju fondā līmenī, vai arī tev ir veselības apdrošināšana. Bet visticamāk, ka tev jau ir pamatdarbs, kur tu saņem algu, un tur jau par tevi maksā sociālo nodokli. Tā kā tas produkts, ko mēs radījām, pakalpojums ir domāts tiem cilvēkiem, kuriem freelancings nav pamatnodarbošanās, bet papildnodarbošanās. Ar domu, ka lai tev nav jāmenedžē vēl viss tas administratīvais stāvs. Es pats ar to saskāros. Man bija pamatdarbs, un man cilvēks uzaicina nofilmēt videoklipu un saka, es tev varēšu samaksāt, bet tad tev vajag rēķinu. Es pieredzēju kā pašnodarbinātājs, izrakstīju rēķinu, samaksāju visu nodokļus, es pie tam vēl grāmatašu pakalpojumus izmantoju, kur man daļa naudas aizgāja tur. Un tad es pilnīgi aizmirsu, ka man tas pašnodarbinātās status ir. Un kad šis uzņēmums pārstāja eksistēt, tad es nevarēju saņemt bezdarbnieku pabalstu.
tādēļ, ka es joprojām skatījos pašnodarbinātais. Un tam man bija jāizver cietas pašnodarbinātā status. Un tikai tad es varēju saņemt bezdarbnieku pabalstu. Tieši tas pats ar bērnu kopšanas pabalstu. Tas ir tāds bardaks, ka tu īsti nevari to savienot ar dzīvi, reālo dzīvi. Un, tas arī pamudināja. Tas bija viens no tādiem galvenajiem, man liekas, faktoriem, kāpēc sapratu, ka kaut kas ir jāmaina, jo man tas pašam ļoti nepatika. Ja, tu būtībā 2 mēnešus paliec bez līdzekļiem. Šajā gadījumā tā arī bija. Ja es nevarēju to bezdarbnieku pabalstu saņemt. Lūk, tātad kompanijas serviss parūpējas par šo visu tavā vietā, jo mūsuprāt, solo uzņēmējiem tāpat jau ir daudz ko darīt. Ja. Pirmkārt, tev ir jāmeklē klienti, tev jāuztur attiecības viņiem, tev ir jāraksta rēķini, jātaisa grāmatvedība, jātaisa sociālo tīklu mārketings, vēl nezinu kas, un vēl arī jādara pats darbs, kas ir, lai kas tas būtu. Jā. Un kāpēc tev vēl domāt par to visu? Tāpēc... Bet jūs šobrīd mājaslapā bija rakstīts, ka jūs 158 valstīs. 158 valstis, tās ir valstis, kas nav sankciju sarakstā, kurās mēs, no kurām freelanceri var izmantot mūsu platformu. Jā. Bet tas, tagad viss izklausās forši un strādā, bet tas noteikti bija baigais čakars saprast, kā vispār, kas zem kapota ir jāizdara, lai šādu pakalpojumu tur 5 minūtēs izrakstītu rēķinu, da jebkur pasaulē. Tas joprojām ir čakars, jā. Tur ir vairāk aspekti. Tā vienkārši ieskicēja, parastam cilvēkam saprotam. Viens lielākais izaicinājums ir, kā nodrošināt šo naudas sūtīšanu uz dažādām pasaules valstīm. Jo mums jau baigi forši te viss ir. Mums ir SEPA, Single European Area Payment System, kas ir zīmmaksājumi vai arī vienā dienā, un maksā praktiski neko. Bet tiklīdz tu mēģini aizsūtīt naudu uz Ēģipti, vai uz Filipīnām, vai uz Dominikānas Republiku vai uz Kolumbiju, tur sākās problēmas. Tas maksājums, viņš var iet līdz pat, citreiz ir pat 10 dienas, darba dienas. Jā, ir bijis 2 nedēļas. Pat, ja tu izmanto TransferWise, tagad saucās Wise, kas šķiet progresīva kompānija, bet tas nozīmē, ka ir ļoti daudz korespondējušās bankas, un šī naudiņa tiek sūtīta no vienas bankas uz otru, un katra no šīm bankām paņems savu daļu. Tas nozīmē, ka, ja tu aizsūti freelanceris par savu $100, ko viņš ir nopelnījis, mēģina saņemt kaut kur Ēģiptē vai Kolumbijā, viņš Swift fee atstāja $38, un vēl ir exchange fee, ja dolārs pārvērst par viņu vietējām drakmām vai vienalga, kas tā valūta. Tas nozīmē to, ka tas vispār arī nestrādā un nedara, un tā ir viena no lielākajām problēmām, ko mēs mēģinām atrisināt. Vēl aizvien tas ir 2025. Gadā tāda problēma. Jā, ja tu gribi izmantot banku maksājumus. Protams, ka tu vari izmantot stablecoinus, PayPal, bet PayPals arī tev, lai no PayPal tu naudu dabūtu ārā uz banku, tāpat būs tieši tādas pašas visādas komisijas. Tādēļ mēs šobrīd esam ieviesuši, protams, gan PayPal, gan stablecoinus, kas ir digitālais dolārs, USDC. Gan arī mēs esam uzsākuši sadarbību ar Xpate, kas ir UK Latvijas kompānija, kurai ir Card Payments Acquirer license. Tas nozīmē, ka viņi drīkst apstrādāt karšu maksājumus. Un karšu maksājumu nenozīmē tikai saņemt naudu no cilvēka, bet arī aizsūtīt uz viņa karti. Tas saucās OCT, Card Rails, un mēs varam aizsūtīt naudu uz tavu Visa vai Mastercard visā pasaulē dienas laikā, un tā komisija maksimums €3. Šobrīd mēs plānojam pabeigt integrāciju. Stagingā jau mums tas ir, tā kā tūlītās jau arī būs. Tas ir tāds liels solis, kas mūs atturēja no tāda international expansion, jo tas ir milzīgs sloks customer supportam, klientu atbalsta dienestam, ka tev cilvēki raksta, kur man nauda. Katru dienu, 2 nedēļas pēc kārtas. Tas ir diezgan nepatīkami ne tev, ne viņam. Jā, un īpaši, ja viņš saka, man tūlīt atslēgs internetu, un es tev arī vairs nevarēšu uzrakstīt, kur man nauda. Tā kā, jā, paldies Dievam, man liekas, ka tūlīt jau šis būs atrisināts. Un, tas bija tieši mans jautājums sarakstā, kas ir nākamais priekšā Bilio, kas ir tas nākamais līmenis, kur jūs cenšaties būt tagad pēc? Jā, tātad viens solis bija, kā nodrošināt to, ka viņš saņem naudu. Otrs lielais izaicinājums ir, kā samaksāt nodokļus viņa vietā. Jā. Te ir atkal jāsadala Amerika, Eiropas Savienība un vispārējā pasaule. Ja, jo Amerikā ir kaut kāda viena sistēma, Eiropas Savienībā cita, un visā pārējā pasaulē ir pilnīgi cita sistēma. Jāmbas, jā. Mūsu tas sākotnējais mērķis bija, ka mēs varētu samaksāt nodokļus par katru freelanceru katrā vismaz Eiropas valstī, 27 valstīs. Šobrīd ir pagājuši 4 gadi. Mēs esam
tikai Igaunijā spējīgi to izdarīt vēl, izņemot Latviju. Iespējams, ka būs arī Lietuva. Mēs mēģinājām Vācijā, bija problēmas ar partneri vietējo, kurš mums nogaustoja vienā brīdī. Tad ir ļoti grūti atrast vietējos nodokļu ekspertus, kas būtu gatavi iesaistīties uzņēmumā tik dziļi, ja? Jo šī problēma, viņi ir jauna, tāpēc, ka to freelanceru pēdējā laikā, to flexible talent pēdējā laikā tikai palicis daudz. Un neviens līdz šim nebija domājis, ka tas kaut kādā veidā jārisina. Katrai valstī ir kaut kāda veca sistēma. Vācijā ir 3 veidi, kā pieregistrēties pašnodarbinātajiem. Ja? Un to nemaz tāds Ukrainas Vācijā nemaz nevar izdarīt, ja viņš nerunā vācu valodā. Un mēs tiešām ceram, ka mēs varēsim nodrošināt to personal income tax management par freelanceriem arī citās valstīs. Skatāmies uz Spāniju, skatāmies uz Franciju, skatāmies uz Vāciju. Bet tas ir ļoti laikietilpīgs un grūts process. Šobrīd viņi var izrakstīt rēķinus, bet viņiem pašiem jātiek galā ar nodokļiem. Tas, ko mēs Eiropā nodrošinām, ir PVN. Tātad PVN atskaites un aprēķins un viss menedžments, bet kas attiecās uz taviem personīgiem nodokļiem, ja tu neesi Latvijā vai Igaunijā, tad tā ir tava problēma. Un kas ir fajn, daudzās valstīs ir kaut kāds limits, ko tu gadā drīkst saņemt, aptuveni 10 000 eiro, kur nemaz nav jādeklarē. Yeah. Bet, ja līdz tāds saņemt vairāk, tad jau tev ir jādomā par citu uzņēmējdarbības formu, vai arī pašam jāiet iesniegt deklarācijas. Lūk, tas ir mūsu lielais nākamais izaicinājums. Audzēt šo valstu sarakstu, kurās mēs varam samaksāt nodokļus par freelanceriem viņu vietā. Tas ir pilnīgi jauns koncepts, jā, jo pārsvarā jau visi risinājumi, kas līdz šim bijuši, viņi ir tādi, ka tev ir iespējams ir neobanka, un tev ir tā kā arī grāmatvedības konts, un viss nauda, kas tur ienāk, automātiski deklarējās un tiek sarēķināti nodokļi, bet tu pats viņus pārskaiti. Kādēļ mēs gribam veikt šo nodokļu samaksu par freelanceriem? Tādēļ, ka tas ir tā kā, viena no lielākajām problēmām. Tieši nodokļu aprēķins un samaksa, bet arī no uzņēmuma viedokļa. Ja uzņēmums grib legāli maksāt naudu savam flexible talent darbspēkam, ja, tad viņiem, lai viņi atbilst visām prasībām, ir svarīgi, lai arī šie nodokļi samaksāti. Un te mēs runājam par uzņēmumiem, kas strādā ar influenceriem, un tur ir vesels platformas. Jā. Uzņēmumi, kas strādā, casting uzņēmumi, kas strādā ar aktieriem. Tur ir daudz dažādas sfēras. Jā. Arī tie paši sales aģenti, kas strādā no mājām un zvana pēc sava darba laika. Jā. Tā kā tas mūsu nākamais izaicinājums ir šis. Un šeit atkal izstāst, ka bez investīcijām lielām ir baigi grūti to izdarīt. Bet mēs tā kā bootstrapojot pamazām 1, 2, 3 valstīm gadā ceram pievienot. Baigi, kā tev no nekustamiem īpašumiem alus darīt tavus dizainu, tagad ir jāpārzina karšu maksājumu sistēmas. Jā, tas ir baigi interesanti vispār. Tā fintech nozara ir ļoti interesanta īstenībā. Jā. Man patīk. Zin kā, vienmēr jau... Kas ir, jūs esat 3 kopā, 7, kas ir tava daļa, tava ikdiena starp visiem iespējamiem darbiem, kas jādara? Pilnīgi viss, izņemot grāmatvedību. Grāmatvedība nodokļi nav manā pusē, bet... Programmēšana arī nav, ja? Programmēšana daļēji, teiksim, pēdējo kaut kādu UX daļu, es taisīju Loblu, pēc tam iedevu JSON failus Arturam, un viņš tālāk implementē. Bet, labi, protams, ka programmēšana nav mana puse, bet tāda pamata sapratne par to, kas ir API, atslēga, un tas man jāzina, jo to es ikdienā strādāju. Okay, par programmēšanu mēs vēl parunāsim, bet tas, par ko es gribēju vēl Abilio kontekstā, kad jūs arī tagad piedāvājat kripto stablecoin maksājumus, ja? Pareizi sapratu? Jā, to par kriptovalūtu nevajag saukt. Kādēļ nevajag? Tāpēc, ka to stablecoins jau, man liekas, ka var izsakot atšķirībā no kriptovalūtas. Ko atšķirās stablecoins no kripto? Kriptovalūta, kriptogrāfiskā valūta, tas jau ir blokķēde un ir kriptovalūta. Un kriptovalūtas, man liekas, viens no sākotnējiem mērķiem bija, lai viņi nevar izsakot. Tas ir tas, kas bankām un kādiem auditu iestādēm ļoti nepatīk, tik līdz tu mājaslapā piemini vārdu kripto. Tas ir bitcoins, jā. Bet stablecoin ir bijis tāds bankām saprotamāks jēdziens, jo arī šobrīd ir diskusijas par digitālo eiro, ko plāno ieviest 26. Kas ir joprojām uz blokķēdes, bet kas nav aizkriptēts. Viņš nav, jā, tieši tā. Un tos jūs piedāvājat tos, kas ir kas? Jā, bet mums ir partners, kas to piedāvā, tā kā mēs neuzņemamies atbildību īsti par to pašu
Mums nevajag licenci, lai to darītu, bet to dara partners no Igaunijas, kas būtībā no mūsu maciņu pārnes uz freelanceru maciņu. Kas tie ir tie stablecoini, kurus jūs piedāvājat? USDC tikai, jo USDT aizliedz Eiropā, jo viņi neatbild MiCA regulācijai jaunajai. USDC tas ir Circle, tas ir ASV uzņēmums. Tas ir piesaistīts dolāram? Jā, viņš tikai 1/1 pegged, tā kā dolāram. Un ko tu esi pamanījis ar tojiem cilvēkiem, kaut kādas varbūt, tendences, ka tie, kas izmanto tieši kripto, kas tas ir? Tie, kur ir unbanked, tie cilvēki, kuriem nav pieejas bankas pakalpojumiem. Un tas ir baigi interesanti, jo... Kas ir unbanked cilvēki? Āfrika, Dienvidamerika, tās valstis, kur būtībā viņiem ir grūti atvērt kontu. Un pat ja arī tas konts ir, kā jau es minēju, lai saņemtu naudu šo kontu, paies 2 nedēļas. Citreiz 3 dienas, 5 dienas, bet tie fee būs nenormāli augsti. Principā viņam vajag internetu, datoru viņi atver savu digitālo to maciņu un pēc tam jau viņi var samaksāt tālāk savu mobilā rēķinu no turienes. Tātad tie cilvēki, kuriem nav bankas konts, ir kaut kāds vēl novērojumi iezīmes, ko tu esi pamanījis? Mēs tā baigi neanalizējam viņus. Bet tas ir liela daļa, maza daļa? Tas ir nav liela daļa. Tie ir mēnesī 5-6 cilvēki, bet tie nav Latvijā. Tie ir, kā jūs minēju, tie ir tādās valstīs, kur mēs pat nevaram aizsūtīt ar banku viņiem naudu, jo viņiem pat adreses nav. Saprot, es viņiem prasu, kāda ir adrese, viņš saka 200 metri no pelēka akmens. Viņš tā arī uzraksta. Tiešām? Tiešām, jā. No lielā pelēka akmens vai arī District 8. Tas ir vesels rajons. Tas ir iela krustoja, iela režģis, un ir pa vidu milzīgs rajons ar graustiem. Ja tu apsties Google Maps, tu redz, ka tur skārdi jumti un tādas būdas. Viņiem ir internets, viņiem ir elektrība, viņi strādā no turienes. Un tas ir tas, varētu teikt, tas varbūt jaunais trends, ka uzņēmumi Amerikā, lai ietaupītu, meklē darbiniekus šādās valstīs. Bet ko viņi, tu izrakstot reiķi, zini, ar ko viņi nodarbojas? Es zinu, tie ir mūsu vienam biznesa klientam sales aģenti. Viņi zvana un sūta augstos e-pastus no mājām. Jā. Bet viņiem ir angļu valoda, internets un dators. Un viss, viņam vairāk neko nevajag. Viņus apmāca un viņi strādā. Tas ir viens klients tāds, jā. Bet sākotnēji mēs radījām šo produktu freelanceriem, bet mums ir visādi putni. Mums ir arī apkopēji un elektromehāniķi un arhitekti rasētāji. Kurš negrib ņemties ar grāmatvedību? Jebkurš, kurš grib dabūt naudu vienkārši legāli, nevis kašā. Ļoti labi. Un tad mēs uztaisījām Abilio Pro, palaidām. Kas ir uzņēmumiem? Tas ir risinājums uzņēmumiem, kas ļauj. Mēs vienkārši sapratām, kā mums uzņēmumi teica, kā mums ir 10 freelanceri, mums ir 50 freelanceri. Mums jau baigi grūti sāk palikt viņus menedžēt. Kur var visu vienu vietu lejupielādēt zip failā, visus rēķinus, visus līgumus. Galu galā mēs varbūt dažreiz gribam izveidot rēķinus freelanceru vietā. Tāpēc, ka mums tad ir jāraksta viņam, man rekvizīti, tu nostrādā 10,5 stundas, pieliec klāt transporta izdevumus. Un tas viss pazūd tulkojumā, tā vietā vienkāršāk ir uzņēmumam paņemt un vienkārši uztaisīt šo rēķinu freelanceru vietā. Un tālāk jau, ka šiem freelanceriem viss, kas jāizdara, jāpiereģistrējās Abilio, tas ir KYC plus bankas konts jāpieliek. Un tālāk jau par visu parūpējamies mēs. Un, mums ir tādi uzņēmumi, kur ir, ir tie, kas ir pasākuma aģentūras, kas vasarā savāc ļoti daudz darbiniekus un ziemā varbūt mazāk. Tur ir daudz jauniešu arī. Tad ir promo aģentūras, kas lielveikalos jaunieši kaut ko reklamē. Tur jūs tad targetējat pašu uzņēmumu primāri, nevis jūs freelancers? Jā. Visam citādāk pārdošana. Jā, video production kompānijas, tulkošanas biroji, grafiskā dizaina aģentūras. Bet jums šobrīd sadalās uzņēmumi pret freelanceriem, kā tas, 50-50? Nē, es teiktu, es gudīgi nevaru pateikt, cik daudz no apgrozījuma ir uzņēmumi, bet es varu pateikt, mums ir šobrīd kaut kādi 73 uzņēmumi, kas ir pieregistrēti. Mēs no 1. februāra būtībā šo pakalpojumu. Un katram viņam ir, protams, vairāk nekā viens freelancers. Citiem ir 1-2, citiem ir 150, jā. Mums ir viens klients Amerikā, un tas ir tas, kurš strādā ar šiem interesantiem cilvēkiem Angolā un Eģiptē un tā tālāk. Tu mācījies par pārdošanu, tu teici? Jā. Bet tu pamatā jau strādā ar mārketingu, komunikāciju. Kas ir pārdošana, mārketings, brandings? Kā tu savā galvā un savā ikdienā tās visas lietas ieliec kaut kādās atvilknēs?
Droši vien, kad ir divas atvilknes - inbound leads un outbound leads. Tātad inbound ir tie, kas atnāk rēģējot uz tavu brandu, uz tavu mājaslapu, uz visu, ko tu dari online un arī offline. Un outbound ir tie, kurus tu pats sasniedz vai braucot uz izstādēm, konferencēm vai zvanot un sūtot augstos e-pastus. Tas brandings droši vien outbound variantā vispār nespēlē lomu. Jo arī mēs izmantojam web adreses, e-pasta domēnas, kuriem nav nekāda sakara ar Billio, tikai tāpēc, lai nebojātu savu e-pasta serveru to statistiku. Pastāstiet, ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka tu sūtīsi tur 100 e-pastu dienā no sava uzņēmuma domēna, visticamāk tev viņi nobloķēs. Bet tu nevari arī uztaisīt jaunu domēnu un sūtīt no viņa, jo viņi arī nobloķēs, jo viņš nav iesildīts. Tas nozīmē, ka tev viņš ir jāiesilda un tad to izmanto. Tā kā tur mazāks sakars ir branding, tāpēc, ka tev jau mērķis tam outbound e-pastam ir dabūt cilvēku uz zvanu. Un tas zvans ir tas, kurā tu jau tad nodod savu brandingu caur vērtībām, caur komunikāciju. Un to izdara pašā uz uzņēmumiem, ne jau individuāliem freelanceriem? Tas ir vairāk tas B2B outreach. Jā. To mēs tikai nesen esam sākuši. Pat cik mēs tikai februārī palaidām to produktu, tas mums ir tāds bišķiņ jauns lauciņš, bet ir pieredze tajā. Bet tad visā tas tur caur e-pastiem, caur telefoniem, vai tas ir kaut kā tagad jau viss ar AI notiek un tur ir kaut kādas? Ir AI tūļi, kurus mēs pat, godīgi sakot, neesam uzticējuši vēl šo darbu viņiem. Ir, protams, daudz tādu tūļi. Bet jūs vēl dar to visu cilvēku? Tāpēc, ka mēs nesūtam 100 e-pastu dienā, mēs sūtam varbūt 20, 30. Jā, bet... Un tu jūti, ka tas strādā? Nē, mēs šobrīd strādājam tikai Latvijas klientiem. Protams, ka tur liela daļa komunikācijas notiek arī caur LinkedIn un caur tiešiem kontaktiem un caur paziņu loku. Un tā ir pārdošanas daļa? Jā, bet par to ārzemju daļu mēs to vēl tikai testēsim. Bet kas pārdošanās tev šobrīd strādā? Telefons, e-pasti, LinkedIn, kas ir tāds? Vislabāk jau tiešais kontakts. Kad tu pazīsti. Jā, kad tu cilvēku iepazīsti, un tad jau tā saruna daudz raitāk un vieglāk. Bet vislabāk palīdz tas, ja tu trāpi tieši uz tā pain point, ka tu saproti, ka tu zini ļoti labi viņa industriju. Es zinu, teiksim, to, ka Latvijā ir uzņēmumi, kas strādā ar freelanceriem ārzemēs, lai viņiem samaksātu naudu. Viņiem no šiem freelanceriem ir jādabū tax residents. Tā ir izziņa no viņu ieņēmuma dienesta, ka viņš ir nodokļu maksātājs tajā valstī, kur viņš reāli ir. Un neviens jau nezina, kur to sameklēt. Un tad beigās viņi dabū maksāt ienākumu nodokli par šiem freelanceriem, kas ir Vācijā vai kaut kur citur, viņi maksā ienākumu nodokli Latvijā. Kas ir pilnīgi nepareizi. Jo sanāk, ka dubultā. Tad tas džeks Vācijā maksās vēlreiz. Un tas ir tas, ko mēs uzņēmumiem varam atrisināt. Un ja es šo pain point, teiksim, zinu, un es zinu, ka viņš strādā ar cilvēkiem dažādās pasaules valstīs, mums jau ir kopīga sarunas tēma. Es viņam varu pateikt, hei, tu zini, ka tu īstenībā vari neprasīt tos tax rezidencija sertifikātus. Mēs tev varam to atrisināt. Un tad viņš tāds, wow, tu man pārsteidz, nemaz to nezināju. Un tas ir tas, ja tu trāpi uz pareizās notas, tad jau tā pārdošana daudz vieglāka. Bet visgrūtākais ir tad, ja tu esi jaunā sfērā, jaunā vertikālē, kur tev ir jātaustās. Un tad tu beigās paliec par tādu klaunu, sūti 5 ķēdes e-pastus un uz nevienu tev neatbild. Man liekas, ka tas nav foršs stils, bet, diemžēl tāds notiek. Bet kas no visa, tu esi strādājis daudz startupos ar mārketingu, tagad tev 4 gadus pašam savs uzņēmums. Kas tev liekas ir tāds, Pareto princips, kas no visu komunikācijas, sociāliem tīkliem, e-pastiem, satura mārketinga izstādēm, kas no tā visa, kas ir tāds, kas izdara vairāk, varbūt nekā tu gaidīji, un kur ir tāds lielāks atdeve nekā vienkārši standarts. Jā, tas ir baigi mainījies pa gadiem. Es atceros, ka 2013-14 gads, tad video bija karalis. Tad mēs jutām. Bet tagad to video ir tik daudz, TikToks un Instagrams un viss, un ka cilvēki vairs nespēja pat īsti nostīties video, kas garāks pa minūti. Bet 25. gadu, kas jūsu kontekstā? Tas, kas man liekas vienmēr ir strādājis, ir SEO. Joprojām ar visu, kad AI saturs tiek tur... Es domāju, ka AI saturu jau Google spēja atšķirt no cilvēku. Tas nozīmē, ka jūs rakstat blogpostus. Mēs visu rakstam paši, jā. Rakstat vienkārši. Mums tā kā vienmēr ir bijis princips, nedot rakstīt AI. Tas, ko mēs esam izmantojuši, kas bija pirms AI vēl, bija tāds Quillbot, kas tev pāraksta oriģinālu saturu bišķi savādāk.
teiksim, ja tu atrodi saturu kaut kādā Wikipēdijā, tu neliksi viņu 1:1, tu viņu palaidi caur Quillbot, viņš vienkārši uztaisa sinonīmus un mazliet pārfrāzē teikumu formu, samaina vietām vārdus, lai Google robotu nesaprot, ka tas 1:1 nospiests. Un tad tu taisīji sev mājaslapā blogpostus, kas Jā, tas blogposts, mēs īstenībā no sākuma izpētam keywords, kas ir tie keywordi, kas ir mūsu industrijā, un tad mēs skatāmies, kas ir saistītās tēmas, kā jau parasti. Kur tu pēti? Ir Google keywords vienkārši? Nē, ahrefs.com, Ahrefs. Tas ir tāds maksas tools, kas, man liekas, ir labākais, kas ir. Un tas tu redzi, kad vēl aizvien strādā un ienes kaut kādu? Jā, mums tas strādā, bet droši vien, ka viņš ir sākumā, ja tu esi jauns uzņēmējs, tad tev viņš jāpakombinē ar Google Ads, tā kā Search Intent Ads, Google Search Ads. Jo tas, ko es pamanīju, baigi interesanti bija, ka mēs sākumā būvējām SEO, tas organiskais reach bija diezgan mazs, bet tiklīdz mēs palaidām Google Ads uz kaut kādiem keywordiem, tas organiskais reach pieauga par 40%. Tas nozīmē, ka Google redz, kaut kā viņi to saprot, vai arī viņi tevi uztver kā uzticamāku partneri, tad, ja tu viņiem bišķiņi tur iešķieb naudiņu. Tā kā es ieteiktu visiem arī jaunajiem uzņēmējiem varbūt pamēģināt, ja tev liekas, ka tev SEO nestrādā, varbūt bišķiņi tur iemet naudiņu un palaid reklāmas. Okay, bet tas ir Google reklāmas, nevis metas. Ja? Tas ir Google Search Ads, tad ja cilvēks meklē konkrētu terminu, un tu gribi, lai tava lapa izlec pirmajā Search Results page, nevis 60. Tad ir vērts varbūt to izdarīt. Okay. Kas vēl? SEO tas ir viens. Es uzskatu, ka noteikti, kad influenceri strādā, mūsu gadījumā gan tas strādā caur referral marketingu, un tie influenceri ir parasti cilvēki, tad tu iedod viņam visus tos, lai viņš var pārdot tālāk. Okay. Ko tu viņam iedod? Mēs iedodam linku, kuru viņš iedodot citam cilvēkam, saņem apakaļ 25 eiro, tad ja tas cilvēks pieredz līdzīgi kā Revolutam. Jā. Tas strādā, jo... Kur tu atrod tos cilvēkus? Tu dod visiem, kas ir tiem, kas ir mūsu klienti. Viņiem mūsu dashboardā ir pogi ieteikt draugam. Tur ir links. Jo tas, ko mēs diezgan agri sapratām, kad ir pāris sfēras, teiksim, tur ārsts, zobārsts, finanšu konsultants, ko cilvēki nekad neuzticēsies noklikšķinot uz reklāmas internetā. Viņi ies tikai tad, ja tev draugs ieteiks. Ja draugs pateiks, tur bija forši, tad visticamāk tu aizies pie tā zobārsta vai pie tā finanšu konsultanta. Un tas pats arī ar nodokļiem, grāmatvedību. Un, mēs diezgan ātri sapratām, ka Google reklāmas mūsu sfērā īsti nestrādā, ka vairāk jāspiež uz SEO, uz testimonials, uz user pieredzi, uz referral linkiem. Un es domāju, ka affiliate marketings ir kaut kas tāds, ko mēs arī drīzumā plānojam uzsākt tieši vairāk no uzņēmuma. Uzņēmumi arī teikuši, superīgs produkts, mēs labprāt ieteiktu citiem, vai jums nav kaut kāds affiliate links, mēs labprāt, teiksim, kā mēs varētu sev motivēt. Ja tur. Tā kā tas varētu būt vēl viens punkts. Runājot par pārdošanu, tie augstie e-pasti droši vien joprojām strādā. Galvenais, lai tev pārliecinies, lai nekrīt spamā. Jā, bet kaut kāda sociālā komunikācija, kaut ko tādu jūs arī darat? Mēs darām, mēs esam nofokusējušies. Jā, svarīgi ir nofokusēties droši vien uz to kanālu, kur ir tavi klienti. Un, mēs B2C vairs neuzzinājām ar sociālajiem tīkliem. Vispār ne? Kādēļ? Nebija jēga? Īsti nebija jēgas, jo cik daudz tu vari runāt par vienu to pašu tēmu. Mēs vairāk tagad fokusējamies uz B2B, bet mums ir LinkedIn vienīgais kanāls šobrīd, jā. Bet tas varbūt vairāk saistīts ar tādu resursu ierobežotību, jo es jau labprāt droši vien gribētu dot padomus freelanceriem TikTokā, bet mēs neesam tās paudzes kompānija, vai arī mums nav vienkārši pareizais cilvēks. Neesam vienkārši līdz tam tikuši, bet esam to apsvēruši. Jā. Bet, principā, tu varētu savus SEO postus sataisīt kaut kādos AI ģenerētos video un TikTokā laist vienkārši. Varētu, jā. Bet... jā. Labi, bet ar AI tu vispār diezgan daudz knibinies, vai ne? Tās nevajag brīvā laikā vai dēļ biljo, tu visu laiku kaut ko tur. Tas ir tikai tāpēc, ka ir vienkārši ziņkārība par to, kas tas ir. Nav tā, ka tur kaut kāds pro esmu vai kas, bet... neviens nav pro, es domāju, šobrīd... jā, un arī tas ir tāds process, process, kurš vēl sev būvē, un mēs nezinām, kur viņš nonāks, jo tie tūļi, ko mēs lietojam šodien, rītdien vairs nebūs vajadzīgi, jā. Bet kā tu skaties uz visu, tu esi bijis gan strādājis ar dizainu, mārketingu, tagad pats veido uzņēmumu, pats vēl kaut ko piekodē klāt. Tu tikai skaties uz to. Brīžiem ar AI strādājot, šķiet, ka tu strādā ar kolēģi, kurš apēdas sēnes.
kuram ir atmiņa tā kā zelta ziltiņa, jo viņš pēc 5 sekundēm aizmirst, ko tu viņam teici. Protams, ka tas paplašina mūsu radošo spektru. Tas, ka es šobrīd varu radīt no savas idejas līdz prototipam, ir 24 stundas. Tas ir tas fail fast princips, kas var ļoti ātri. Es tev esmu tādu mērķi reizi mēnesī palaist jaunu produktu kaut kādu. Okay, tas ir ļoti labs. Viens jau tev ir, tas bija tas... Viens ir, vēl 2 ir tā kā krāsniņā, bet vienkārši es biju tik atvaļinājumā. Kuru tu izmanto no visiem tiem kodēšanas stūļiem? Es izmantoju Lovable, es esmu uzinstalējis arī Windsurf, lai es to visu caur GitHub varu uzlikt arī lokāli, un ja vajag palabot caur Windsurf, kursors ir tas pats. Bet Lovable man ļoti patīk. Jo viņš arī dizains muksatājs. Es mēģināju to Google jauno rīku, kas taisa dizainu, viņš galīgi nepatika. Bet visus promptus, ko es dodu Lovables, pirms tam ChatGPT sataisu. Jo, es sāku to, kad es to ideju no sākuma apspriežu ar ChatGPT, izpētu konkurences ar Perplexity, paskatos, vai nav kaut kāda līdzīga risinājuma. Kādēļ tev liekas, tas jādara Perplexity, nevis ChatGPT? Tāpēc, ka viņš labāk meklē avotus, viņš ir iedod reiz avotus. Tagad ir kā arī... Tagad ir, jā. Okay, tu iedod, tad... Man vienkārši tas tāda ierasta taciņa man labi, izējam cauri tie taciņai. Jā, tad es no sākuma uztaisu ideju sparingu ar ChatGPT, kurš par mani jau diezgan daudz zina. Tad es uztaisu tādu ātro konkurentu izpēti Perplexity, tad es uztaisu ātro aptauju starp draugiem vai LinkedInā pajautāju, ko jūs domājat par šādu produktu. Ja tur cilvēks saka, jā, fine. Vai arī man ir kaut kāda cita background informācija, ka es zinu, ka tas ir vajadzīgs. Jā. Un tad ChatGPT es uztaisu saturu. Es viņam tā kā lielāko daļu vienkārši brīvā formā uzrakstu, un tad viņš man tā kā sastrukturizē mājaslapas saturu, funkcionalitāti, un tos stūļus vai API, kas būtu nepieciešami. Ja es šo konkrēto API, nevaru atrast, tad es aizmirsu, kā sauc, bet ir tāda API library, kur tu vari atrast visus iespējamos API. Kas ir papildus servis, kurš tev vajadzēs pieslēgt? Kurš tu pieslēdz, kas izdara kaut kādu lietu. Labi, es varu konkrēti pastāstīt par rakstjapu. Tad man bija problēma, kad bija, dažas sarunas sales sarunas ar cilvēkiem, notika WhatsApp video zvanā, nevis Google vai Zoom, jā. Un man ļoti gribējās pierakstīt, bet tā saruna bija tik intensīva, un man nebija neviena asistenta, kad es ieslēdzu voice record un ierakstīju to sarunu. Un tad es meklēju rīku, kas šo sarunu, kas nav angļu valodā, bet ir latviešu valodā, spētu pārvērst tekstā un sastrukturizēt. Claude app to nedara, kas ir tas? Es sapratu, ka latviešu valodu dara tikai Whisper, kas ir OpenAI plugins, un Whisper nav pieejams tā kā caur ChatGPT. Viņi var uzinstalēt lokāli uz savu MacBooku caur Python. Es to izdarīju un saku, ka baigi forši strādā. Es pēc tam to transkripciju iemetu ChatGPT, viņš man smuksā sumarizē visus action points, ko mēs esam sarunājuši, ko mēs esam izrunājuši, kas tālāk jādara. Un tad es iedomājos, ka vajag uztaisīt tādu toolu, lai viņš nav tikai lokāli, bet lai viņš ir internetā. Un tad es uztaisīju 24 stundās rakstjapu. Būtībā es paprasīju ChatGPT, es viņam paprasīju pa soļiem, kā to izdarīt lokāli, kas man jāizdara caur bash komandām, un viņš man pēc tam pateica, kā to izdarīt tā kā caur Lovable. Es atradu, piereģistrējos OpenAI, uztaisīju tur savu to kontu. Tā soli pa solim sataisīju, un tad es sapratu, kad Whisperam ir limitācija 25 megabaiti, ka lielāks audio fails nevar apstrādāt. Cik tas ir minūtes aptuveni? Tās ir kaut kāds 30 minūtes, atkarībā no kompresijas, bet ja tev ir kaut kāda stundu gara sanāksme, tad tu viņu īsti nevari. Un tad es paprasīju ChatGPT, kā mēs varētu to apiet, un atradām API, kas ir tā kā third party tools, kas sačanko audio failus 25 megabaitu. Lielu failu sadala 4 daļās. Un pēc tam katru no viņiem tā kā uztais transkripciju, un tad salīmē viņu kopā. Un tā soli pa solim. Pēc tam es izdomāju, ir cilvēki, kas man prasa, tu man prasīji, vai nevar YouTube video transkripciju uztaisīt. Un tad es uztaisīju to arī caur external API. Tad man cilvēks paprasīja, es esmu TikTok creators, man vajag subtitrus latviešu valodā. Tad es uztaisīju, lai var SRT failus lai pielādēt. Tad man viens cilvēks pateica... Pastāst par tiem subtitriem, jo mums tas tagad ir tieši latviešu valodā čakars. Jā, tos SRT failus, lai uzģenerē ar timekodu. Tu iedod viņam TikTok linku? Nē, tu iedod viņam savu audio failu, skaņas celiņu, viņš tev iedod SRT failu. Tas ir bez maksas rakstjap. Redzi? Jā, droši varat izmantot. Raksti ar ikstiņu.app, vai ne? Jā.
Jā, rakstīja atbalsta, vispār atbalsta 99 valodas. Tā kā jā, droši var mēģināt. Un tad nākamais man cilvēks teica, kā lai šito es Notionā importēju. Tad es ieliku to markup language formātu arī. Un tā vienkārši cilvēki man kaut ko uzraksta. Izskaidrošu, tas nesapratu. Tad raksti balsi pārvērš par tekstu, bet pēc tam tur ir vairāki prompti. Uztaisi man summary un action items. Bezmaksas versijā ir viens prompts, maksas versijā, kas ir 2,99 mēnesī, tur ir vesela kaudze promptiem. Teiksim, šis ir mans sales zvans, šis ir mans startup pitch, šis ir mans ADHD doma apkopojums, haotisks no rīta. Man tur ir ļoti daudz dažādu promptu, ko cilvēks var nospiest, un tad viņam izlec ārā jau smuki sataisīts tāds teksta fails, kurš jau ir arī sastrukturizēts, tur ir virsraksti boldā un ir bullet point, un tad tu viņu var lejupielādēt, ielikt savā Notionā vai ClickUpā vai vienalga kur. Un lejupielādēt var arī kā tekstu failu vai kā PDF failu. Var izmantot kodu raksti friends, raksti ar X, un viens mēnesis būs bezmaksas izmēģinājuma versija. Kādēļ tas ir maksas? Tādēļ, ka man ir jāmaksā gan OpenAI par kredītiem, gan arī tiem visiem. Bet tev ir jāmaksā arī par tiem bezmaksas, kas izmanto, ja? Bezmaksas ir bez maksas. Protams, ka es par viņiem maksāju. Tu par viņiem maksāji, jā. Tas ir tā kā eksperiments. Es vienkārši šobrīd mēģinu saprast, vai par šo produktu būs interesi. Man šobrīd jau ir, teiksim tā, es viņu palaidu. Pirms atvaļinājuma, tas bija pirms pāris nedēļām, ko 10 subscriberi jau ir, bet tas ir viss caur Redditu tikai. Ielikt Redditu? Es izmantoju Redditu kā pirmo kanālu, jā. Pastāst par Redditu. Reddits ir baigi foršā lieta. Kur tu viņu izmanto un kas ir kā viņš tavā ikdienā? Redditu es atceros, ka pirmo reizi izmantoju jau Erdog laikā. Komunikācijā ar community, ir ļoti fokusētas vertikālas grupas, kur tu vari atrast cilvēkus. Bet tu vari tādu, vienkārši users iet un iepostot? Tev vajag kā ar muskačāt, jā. Tu Redditā, tev ir jākomentē citi posti, lai tu varētu pirms tu vari sākt kaut ko. Tagad viņiem diezgan drakoniski, tie noteikumi agrāk bija bišķiņi fleksiblāki, bet tas ir tāpēc, lai samazinātu spamu un tas jau normāli. Cik tev ilgi, ja tu zini, ka tu pēc mēneša launčos appu, tu vari mēnešu? Ir subredditi, kuros nav tas moderācija tik nikna, bet es domāju, ka tev vajag to karmu tur dabūt, mēnešu, 2 vismaz jābūt tur. Kurās nišās tu šādu rakstu jāpielikt? Tātad es ieliku Lovable, Solopreneurs, My First SaaS Business. Tur ir daudz visādi. Yeah. Tur īstenībā es pajautāju ChatGPT, kas ir tie kanāli, kuros būtu vērts ielikt, un viņš man pats izmetā. Un vienkārši sveiks, Mārtiņš, kur mans pirmais apps. Jā, es gribu zināt, ko jūs domājat, jo nevienam jau nepatīk pašreklāma, vairāk cilvēkiem patīk palīdzēt, un tad, ja tu viņiem konkrētu kaut kādu action prasi, iedodiet feedback, notestējiet, tad jau cilvēki labprāt palīdz. Un beigās, tur, kur jau veidojas kaut kāds flērs, kaut kāda diskusija, tad jau tas topiks paceļās augstāk. Mērķis dabūt to diskusiju. Jo, ja tu kaut ko vienkārši ieliec un neviens nereģē, tad viņš tur ātri nokrimst tajos postos. Reddits ir interesants kanāls. Es viņu izmantoju arī tad, kad mēs taisījām iepriekšējā uzņēmumā, taisījām beta versiju softvēram, vajadzēja testētājus atrast tieši antenu un Wi-Fi dizainu, tur datorsimulācijai. Tad caur Redditu mēs savācām, man liekas, kaut 600 cilvēkus dabujām. Jo tur ir radio amatieru grupas kaut kādas. Viņās visās, protams, vajadzēja piereģistrēties, bet jā, tas ir interesanti. Un tad, principā, ja tas man bija nākamais jautājums laikā, kad tagad teorētiski ir uztaisīt to appu, tu vari, kā teici, 24 stundās, bet dabūt pirmos 1000 lietotājus, tas ir tas challenge tagad. Jā, bet būtībā jau tev vai tev ir kapitāls, ko tu grūti reklāmās, vai tu nenormāli haslo visu laiku Redditā un dedzina laiku savu, jā. Jā, vai arī tu uztaisi virālu produktu. Labi, virālu. Un izmanto tad produktu huntu. Ko nozīmē virāls produktu uztaisīt? Kas ir nosacījumi? Es tādu vēl neesmu uztaisījis. Bet es domāju, ka... Ko tu pārsūtītu man un es pārsūtītu? Es domāju, Airbnb bija virāls produkts. Kas arī, es domāju, tāpa ļoti ātri un nebija arī nemaz... Bet kas būtu vēl bez Reddit tādas lietas, ko tu tagad, tev doma ir reizi mēnesī palaist jaunu prototīpu? Kas ir tās pieci? Es gribu atkost produktu hunts, kā strādā. Varbūt kā tikt tur tajās pozīcijās. Kā vienmēr jau jāsāk ar to savu pirmo networku, kas ir tavs tuvākais loks. Tad, nezinu, ja tu radi kaut kādu sistēmu, kad citi iesaka citiem, tas arī forši, referam marketing. Jo man visvairāk biedē tās, tu uzteici kaut kādu
kaut ko foršu, izbezūnē savam lokam, labi savāc 100 cilvēkus. Tad nākamais ir SEO. Un tad mēnesi pēc, un tev tā kā ir 3 cilvēki klāt, un tad 1, tad 5, tā kā tu panāc, lai tev katru mēnesi aug? Es šobrīd, droši vien, es neesmu nekāds marketinga guru, bet es domāju, ka SEO ir viens no tiem ceļiem, kur es domāju iet. Un te arī ChatGPT tev var iedot uzreiz veselu kaudzi ar topikiem, pa kuriem runāt. Un, ja tu vari to visu, vēl viena lieta, ko tu vari darīt, ir uztaisīt YouTube kanālu, kurā tu stāst par šo savu tā kā solopreneur journey. Jo cilvēki grib mācīties, un ja tu viņiem kaut ko var iemācīt no savām kļūdām, man liekas, ka tas jau var radīt kaut kādu to viralitātes efektu. Bet ne jau viss ir dzīvuši kamerē, kā saka. Bet tas SEO, tu esi arī skaties, ko AI šajā SEO kontekstā piedāvā, palīdz? Viņš tev palīdz tādā topic research vairāk, bet es domāju, ka mēģini to rakstu uzrakstīt pats caur tādu pētniecību, skaties avotus, paņem varbūt kaut kāds gatavs teksts, bet tad viņus vismaz pārtaist caur Quillbotu, lai neizskatās 1:1. Mēģis jau tev ir dabūt relevantu informāciju ap šiem keywordiem un kaut ko cilvēkiem arī tā kā sniegt, iedot, lai tas nav tikai vienkārši raksts, bet kad viņš atnāk, viņš meklē konkrētu problēmu, viņš atrod risinājumu. Un šī gadījumā, tikko mēs runājam par to, ka TikTokam vajag captions, tā ir problēma. Ja es par to ielikšu SEO, tad iespējams tie cilvēki, kas meklēs, nonāks un izmēģinās. Vienkārši jāmēģina uztaustīt, kas ir tie sāpīgie punkti cilvēkiem. To var izdarīt tikai runājot. Tu nevari no pagraba uztaisīt un palaist ap pasaulē. Tev ir jāiet ārā un jārunā tomēr. Tev jau ir visi 12 prātā, ko tu mēģinās uzbūvēt? Par tām idejām... Jā, es sapratu, ka ar to pašu Lovable tu vari ļoti ātri uztaisīt savas idejas. Bet viņš arī ir beigās, ir pietiekami uzticams, lai tu varētu viņu, tev nav tāda sajūtas, lai, kad, viņš izskatās, ka strādā, bet tu nezini, kurā brīdī viņš var nolūst, un tad kā to safiksot, un vai neuzbūvēt tur vēl 5 stāvus pa virsu nevajadzīgs. Es neesmu tas, kurš tagad analizēs to kodu, bet ir bijis tā, ka viņš iet lūpā, un tu mēģini kaut ko salabot, un viņš iet lūpā, un viņš pasaka, jā, es tikko salaboju, bet apsties, ka tas nav salabots. Tur tad vienkārši ir forši tā funkcija restore, ka tu aiziet 3 soļus atpakaļ, restoro veco versiju un sāc no jauna būvēt. Tas ir tā, 3 soļus priekšu, 10 atpakaļ citreiz, vai 10 soļi uz priekšu un 3 atpakaļ. Nezinu, man pagaidām liekas, ka viss strādā. Viņš arī visu laiku uzlabojās. Tie prompti paliek ar vienu. Bet tu starp visiem ir, tur ir Replīts, Lovable, vēl kaut kādu, tu esi visus viņus mēģinājis, vai tikai paņem vienu? Es sāku ar vienu, man teiksim tā, iepatikās un pagaidām es negribu neko mainīt. Es esmu mēģinājis kaut kādus dizaina tūļus, bet viņi arī diezgan jocīgi. Bet to es gribēju tev parunāt. Tu kaut kad biji iemetis LinkedInā, ka tu mēģināji priekš Bilijos attaisīt vizuālās identitātes asetus visus. Visus nē, bet kaut ko sataisīt. Teiksim. Jā, pastāst, kas tas bija, ko tu izmantoji? Tas bija tas flora, fauna. Un kam viņš ir domāts, kam tu izmantoji? Viņam ir tā, ka tu vari būtībā iedot kaut kādu piemēru, teiksim, bildi, kas tev patīk, uzrakstīt promptu, es gribu no šīs bildes dabūt to ārā. Teiksim, es iedevu promptu, ka es gribu dabūt tādu fonu, un es te paspēlēju, un beigās tu vari arī video uztaisīt no tā visa. Bet principā tu iedod references attēlu, un viņš to sataisītu vizuālās identitātes tādus materiālus apkārt, tur Instagram postu, vai ko, kas ir tas gala rezultāts? Man bija doma vienkārši, es paeksperimentēju to, ka es gribēju sataisīt kaut kādus LinkedIn karuseļu fonus un banerus, un es viņam iedevu, tad, teiksim, tu vari apmācīt viņu, es viņam iedevu visu identitāti, kas mums līdz šim bijusi, un teicu, uztaisi man tagad kaut ko līdzīgu kā šim, tikai ar mūsu identitāti. Es tur dabūju ārā kaut kādas podziņas, kaut ko, bet es nevarētu teikt, ka tas kaut kas baigi. Un tad tos tu vari likt iekšā Figmā vai kaut kur un kombinēt? Pārzīmē Figmā, jā. Pārzīmē, jā, viņš nav tā kā gatavs tāds. Tu nevarēji pateikt, iedomā pa layeriem vai iedomā tikai background. Tur vēl, varbūt, ka es vēl nemāku promptēt tik labi, bet es beigās baigi ilgi nocīnījos, lai dabūtu tikai vienu fonu. Jā, tas laikam šobrīd tas triks, kad tu nocīnies tās 3 stundas, ko tu zini, tu varētu tomēr roku uztaisīt pusstundā. Ar gradientiem pats uztaisi. Jā. Tas man beigās bija tāda vilšanās, jā, un tāpēc es viņu arī neesmu vairāk izmantojis. Bet ko vēl, ko tu izmanto, kas tev iepriecina ikdienā?
Rakstjāpas izmantoju daudz tagad. Jā, kur iedod savus 5 use cases, kur tu viņu izmanto? No, pirmkārt, es ierakstu mūsu team meetings. Caur desktop to appu vienkārši? Es caur telefonu voice recorderī ierakstu. Mums ir morning stand-ups, mēs visi runājam un es ierakstu. Pēc tam es dabūju ārā transkripcijā jau konkrēts action points, ko es pēc tam salieku klikapā, vai jebkurā citā tūlī vai slēkā. Tad es citreiz, man kaut kādas, es strādāju arī kā mentors, startup skolā un arī Digital Latvijā, kas ir tāds tā kā akcelerators. Man bija kaut kāds 8 komandas, un tu nevari jau atcerēties, ko tām komandām mēs runājam. Un pēc tam, ja tu tiecies 3 reizes nedēļā, ko jūs sarunājat izdarīt nākamo reizi. Tāpēc es sāku izmantot riktīgi to ar tām komandām. Tas man iedeva forši tādus uzreiz arī tai pašai komandai, ar ko es runāju. Mēs tur dažādi izaicinājumi. Ja. Viņiem arī forši, ka viņiem nav jāveic pieraksts. Jūs viņiem saka, tu neuztraucies, mēs fokusējies uz sarunu, es tev atsūtīšu visus pierakstus, kas ir baigi labi. Es viņiem reiz izģenerēju tos action points aizsūtu. Un vēl es izmantoju arī kaut kādiem sales calliem, kad man ir zvans ar klientu, kur klients stāsta par tām savām problēmām, kas viņam ir, un kur, teiksim, ir kaut kādi jauni risinājumi, kas mums jābūvē. Un tad mēs sarunājam kaut kādus action points, un tad es arī to forši varu uzreiz izvilkt ārā. Un tas arī angliski, latviski, dažādās valodās. To es pats sev uzbūvēju tikai tāpēc, ka man to vajadzēja. Ikdienā ChatGPT es izmantoju ļoti daudz, Kam tu izmantoji? Personīgās izaugsmes, beidzot ar darbu plānošanu un triviāliem jautājumiem par zinātni. Kaut ko. Kur tu redz kaut kādus blokus, kur viņš ieskrien sienā un tur, es šeit neturpinu padodos? Tāpēc, ka viņš baigi vienmēr jau dos to informāciju, ko tu gribi dzirdēt. Ir pat cilvēki, kas jau noilgušies prātā, jo viņš tā kā atraugā to informāciju, ko tu viņam iedeva. Bija viens čalis, kurš bija izdomājis, ka viņš ir pasaules mesija, jo ChatGPT viņam bija iestāstījis, ka viņš ir nākamais Jēzus un ka viņam jāiet tagad sludināt. Tādi ir gadījumi jau bijuši. Tāpēc, ka ChatGPT viņš jau klausās tajā, ko tu saki, un tev tā kā darīs visu, lai tev izpatiktu. Protams, viņam var iedot, pamainīt to stilu, atbildi tur pret mani, tur, nezinu, šitādā stilā vai tādā. Agrāk es atceros, ka vienu brīdi es izmantoju Midjourney, tā kā viņš tikko parādījās, bet tas vairāk tādam hobiju līmenim. Bet tagad, godīgi sakot, man ir mazliet jau tāds nelabums no tiem AI ģenerētiem attēliem sāk rasties. Jo viņi tādi super crispi visi. Var redzēt, tās krāsas tādas nedabīgas. Tu uzreiz tā kā spēja atšķirt. Bet man fascinē, ka mana mamma joprojām nespēja atšķirt. Un kad viņi man rāda, ka tas ir īsti, es saku, nē, tas ir AI ģenerēts. Mani bērni atkal ir pilnīgi aizgājuši tādā riebumā pret AI. Tas baigi interesanti. Pastāst. Man dēls ļoti smuki zīmē, un es tos viņa zīmējumus joka pēc sākumā caur Midjourney pārtaisīju, vēlāk arī tagad jau ChatGPT to var darīt. Pārtaisīju par tādu Pixar style 3D bildēm. Un pēc tam es viņas iekustināju caur Flora Fauna. Īstenībā arī Flora Fauna tu var to pašu darīt. Tu vari viņas iekustināt kā mazas īsas video ar to Google VO3 vai kam tas bija. Un man dēls to visu paskatījās, viņš to tas izskatās pretīgi. Tas AI. Viņš visu, ko viņš brauc pa ielu, viņš redz, teiksim, reklāmu, kas ir 3D zīmēta. Viņš saka, tas ir AI ģenerēts, viņam nepatīk. Un viņš sēž blociņā un pats zīmē 3D attēlus tagad. Jo viņam tas iedeva stimulu. Viņš tur vāc ir dators, var teikt, var labāk. Bet viņam tad, principā, jebkurš tāds kartūna tipa attēls šobrīd viņš viņu uzskata kā AI, ja? Tā kā kartūna, tas, kas ir tās bildes, Pixar multenes, vai DreamWorks multenes, droši vien, ka nē, jo viņas tomēr ir ļoti noslīpētas, bet tās visas, tur tās Klondaikas reklāmas, ar to jocīgo čalkas lēkā, vai tās Maksims reklāmas, kas tagad ir uz lielajām reklāmām uz ielām, tur viņš tā kā, tas ir AI ģenerēti, tas tik pretīgi izskatās. Ka viņam tas ir vienādība zīme lēti, ja? Jā, varētu tā būt, jo viņš jūt, ka tur nav ieguldīts cilvēka resursi vai centība. Un es pamanīju, ka viņam ļoti patīk, viņš atrod kaut ko, kas viņam patīk no kādas multenes, viņš vienkārši sēž un blociņā to 3D bildi tā kā pārzīmē. Nākamajā reizē viņš jau neskatoties to pašu bildu uzzīmē, un trešajā reizē viņš jau ieēno un izkrāso viņu. Un viņš kāds 4 reizes pārzīmē vienu to pašu bildi. Kaut gan, teorētiski es varētu viņu iebarot tajā pašā ChatGPT un uztaisīt, bet viņš... Bet tu viņi ir strādā ar ChatGPT, viņi interesē viņiem ar to? Viņi lieto ikdienā. Kur viņi lieto? Viņi lieto, lai noskaidrotu atbildes uz visādiem sev interesējušiem jautājumiem. Viņiem es uzinstalēju ChatGPT diezgan ātri, jo viņi izmanto to kā Google.
Googlēt viņi laikam īsti pat nemāk, jo viņi nesaprot, ka jāiet ar tiem 100 rezultātu. Un tad viņi aiziet tur, kur nevajag aiziet. Bet ChatGPT, viņi bieži vien uzdod visādus interesantus jautājumus. Bet tas interesanti, ka tā zīmēšana, kas viņam patīk, ka viņš projām to izvēlās darīt pats. Viņš tā kā nav intuitīvi, ka viņš mēģina to atdot. Viņš dara pats, bet viņš izmanto Adobe Fresco, teiksim, viņš uz planšetes zīmē, viņam patīk. Bet viņam nepatīk, ka kāds uzģenerē viņa vietā, jo tad viņam tāds sajūta, ka viņš viņš ir sliktāks vai nav piedalījies. Nav pilnvērtīgs. Kaut kas tur līdz galam nepatīk viņiem. Mazliet pamainot tēmu, tu teici, tu strādā kā mentors vairākiem startupiem. Jā. Kas ir tās galvenās tēmas, ko tu redzi un tēzes, kas vijās cauri? Nav tādas vienas. Cilvēki vienkārši paši ir saskārušies ar kaut kādu problēmu, viņi mēģina viņu atrisināt. Vai nu tas saistībā ar viņu profesiju, vai arī kaut kādu personīgo hobiju. Tur tās tēmas ir tik plašas, es pat nevarētu. Bet tie kas man patīk, teiksim, es varu pateikt, šobrīd viens džeks, viņš būvē CRM sistēmu sporta menedžeriem. Es domāju, ne tik daudz, ko viņi dara, bet kas ir tās problēmas, ko saskarās un kas ir visbiežākie tie barjeras, kuras jāpārvar? Galvenā barjera, ar ko sākt. Cilvēkam ir ideja, viņš ir runā ar vienu mentoru, ar otru, un galvenais, ka viņiem tad cilvēkam ir arī dažādas stadijas. Vienam jau ir uzņēmums, vienam ir tikai ideja. Bet viņš nesaprot, kā vispār atrast komandu, kā piesaistīt investīcijas, kā uztaisīt prototipu, kā vispār validēt, vai šis produkts ir vajadzīgs tirgumu, kā noteikt biznesa modeli, cenu stratēģiju. Tu visu to viņam nevis tikai par mārketingu, tu viņus konsultē, bet par visiem. Jā, tāpēc, kad es pats tam esmu gājis caur savā uzņēmumā. Man regulāri ir šie challenge bijuši. Un tā kā mums viņi ir, mēs prasām citiem, vai arī meklējam internetā, skatāmies video un beigās, ja tu kaut ko iemācies. Man tā kā baigi patīk, kad es to varu nodot citiem. Jo man tas liekas tā kā pašsaprotam jau tagad, bet viņiem tas ir tāds, wow. Jā, viņi to dara pirmo reizi, un tu jau to esi izdarījis vairākas reizes. Tev ir kāds sajūta, kādēļ mums tie startup nav vēl ar tādu atraušies ar tādu joni, kā tur mēs redzam kaimiņiem. Es jau varu tos klišejiskos iemeslus nosaukt, ka mums nebija sava Skype. Bet es domāju, kas tev pa īstam liekas? Es domāju, ka mums arī nebija sava startup house. Mums nebija vietas, kur viņiem visiem atnāk paklausīties kādas lekcijas par pārdošanu, mārketingu, jebko. Tas jau ir, man liekas, ļoti labs sasniegums. Un, man pašam ļoti patīk, ka mums tur ir birojas. Un, labi, mēs esam 4 gadu veci uzņēmums. Nākamgad jau varbūt nebūsim startups, bet tas community ir labs. Un es domāju, ka cilvēkiem nebija iespējas satikties, apmainīties ar viedokļiem. Tie paši hackathoni varbūt tās nebija tik daudz. Jo lielākā problēma, ko tu man tikko prasīji, lielākā problēma, ka neviens nevar atrast developeru. Tā līdz šim bijusi tā tēma, kas vijās cauri pilnīgi visiem startupiem, kad viņi nevar atrast developeru. Un es esmu dzirdējis tādus šausmas stāstus, ka viens tur uzmetis, otrs tur ir vēl šito to. Un tagad viņiem it kā ir visi tūļi, bet viņi baidās. Viņi baidās no tā paša Lovable. Iespējams, ka tas, kas viņiem arī pietrūkst, ir kaut kādas pamatzināšanas par to, kas ir HTML, kā pieslēgt Google Analytics, kas ir PHP, kas ir JSON. Tādas, man liekas, to būtu jāmāc. Tie pamatprincipi, no kā sastāv vispār weblapa vai platforma vai pat tie aplikācija. Un tad, ja cilvēks saprot, viņš jau to skriptu var vieglāk debagot. Nevis pašu skriptu, bet to prompt karuseli, kad viņš iestrēgst un neiet uz priekšu, saproti, kur ir problēma īstenībā. Un kaut vai tādas elementāras lietas, ka tu iedod kaut kādu Lovable programmē un iedod API atslēgu, secret key, un viņš viņu ieliek publiski. Tas nozīmē, ka jebkurš cilvēks tavā mājaslapas kodā var atrast to key, pieslēgties tavam OpenAI kontam un vienkārši nodreinot visus tavus kredītus. Tās ir tādas pamatlietas, kuras cilvēki nezina, nesaprot. Viņi nezina, kas ir SQL datubāze un kas ir queries. Bet tas nozīmē, ka tu vari iebraukt ausās arī lietojot to Lovable. Problēma, tā ir problēma. Bet tāpēc jau ir Reddit fórumi, YouTube video, ej un skaties. Agri no rīta vienkārši. Bet tam ir jābūt kaut kādam drivam no iekšas, ja tev... Man pašam tas tā kā baigi aizrauja, man interesē. Tagad, bet tu uztaisīsi 12 startups, tad mēs pēc gada uztaisīsim vēl vienu sarunu. Es nedomāju, ka būs 12, bet... Cik 8? Šobrīd es redzu 4. 2 no tiem ir saistīti ar Billio, tāpēc, kad mums Billio arī ir API. Es gribu uztaisīt freelancer marketplace, bet tādu, kas ir balstīts uz skilliem, kur cilvēku var importēt šos skills pataisnā jau nav Billio. Jo Billio jau zina, kāda ir tavi labākie skilli, ar kādiem klientiem tu strādā.
Nākamais solis gribu Viņš uztais tavu profilu, jā, kā profilu, kur cilvēks jau var tevi nohairot. Nākamais solis, ko es gribu uztaisīt, arī izmantojot Abilio API un Lovable, ko jau esmu daļai uztaisījis, ir saite, kas ļauj tev samaksāt. Teiksim, tu esi uztaisījis sev mājaslapu vai WhatsApp grupu vai LinkedIn profilā, tu vari iemest linku, kas ved uz tavu booking page, kur uzreiz var tev samaksāt. Viņš nospied, cik tu gribi, summu vai vienkārši? Jā, piemēram, nobukot Miķelu uz mentoringu par brand identity, pirmdien 3 online, cena rekur ir, rekur līva tip, nopirkt papildus vēl materiālu pēc tam vai follow-up zvanu. Tā kā uztaisīt tādu booking sistēmu, kas ļauj arī uzreiz samaksāt. Un tad to es iemetu tur, nezinu, jogas skolotājiem. Video zvanu laikā iemet čatā, ja cilvēki... Jā, tu vari arī WhatsAppā aizsūtīt vai vienalga. Un cilvēks samaksā un caur Abilio uzreiz ņem. Bet tad man uzreiz jābūt jau reģistrētam Abilio? Vai? Tev jā, lai šo linku izveidot, jā. Tas ir tas nākamais produkts. Bet to tu domā taisīt atsevišķi no Abilio? Vai kas ir kā? Mēs gribam taisīt spin-offs. Tīri, tāpēc, ka mums ir tas API. Tas nozīmē, ka jebkurš no jums, kas klausās, arī var izmantot Abilio API un taisīt savu marketplace augšā. Šobrīd Abilio API izmanto Supply Family, kas ir curated marketplace for design items. Tur ir fonti, templēti, mockup, jā. Un es domāju, ka jebkurš, kas grib uztaisīt, mēs varam arī nodrošināt šo maksājumu sistēmu individiem, kas sniedz pakalpojumus. Jā. Un trešais? Teicu, 4 būs, ja? Trešais ir vairāk saistīts ar es vienkārši, pat cik es mentorēju startups, izskatās, ka ar vienu no viņiem vai 2 runas sanāk kaut kāda sadarbība. Jo tur arī ir problēma, ka cilvēkam ir ideja, bet viņš nezina, kā viņu reāli novest līdz fiziskam ietvaram un šķiet, ka tas varētu palīdzēt tīri ar tiem AI tūļiem to uztaisīt. Bet tavs raksturs vairāk ir nevis tur dziļš fokus uz vienu lietu 10 gadus, bet tu vienkārši paeksperimentē. Jā, droši vien. Un tad... Droši vien. Tas, kas dziļš fokus man vienmēr būs uz ģimeni un mājām, un vispārējais man ir otršķirīgi. Tā kā es negribu būt... Es negribu sevi ierobežot kaut kādu vienu lietu, jo man tas arī šķiet šausmīgi ierobežojuši un garlaicīgi. Ja, nezinu, varbūt, ka tas ir kaut kāda problēma, kad 3-4 gadi tas periods, kad man apnīk kaut kādu vienu tēmu, gribas citu paņemt, bet tam visam jau kaut kāda pieredze krājās, un varbūt tas Abilio tagad ir tas, kas ir sakrājis man to freelancing pieredzi ar visādu startup pieredzi, un es tagad gribēju radīt to kaut kādu tūli, kas maniem fellow freelanceriem atrisina kaut kādu problēmu, jo tā bija mana problēma agrāk. Bet jums ir kaut kāda bija saruna par Abilio tādu, nezinu, gala mērķis ir uzdozēt milzīgu uzņēmumu vai pārdot kādam, kas tos maksājumus nodrošina tālāk? Vienkārši paši dzīti vēl 10 gadus uz priekšu? Grūti pateikt. Mēs tā neesam runājuši par tādu exit stratēģiju, godīgi sakot, tāpēc, ka laikam mums ļoti patīk vēl tas uzņēmums. Vienkārši ņemt un darat dienu no dienas uz priekšu. Mums patīk mūsu komanda, mums ir superīga komanda. Kā jūs, ir kaut kādi tur ceturkšņi gada, 10 gadus mērķi, kā jūs strukturējat? Jā, mēs taisam gada plānošanu, un tad mums ir katra ceturksņa plānošana, kur mēs braucam vai nu spēlēt golfu, vai kaut kur ārā. Bet cik sīk jūs saplānojat? Mēs saplānojam 3 lielos golus. Gadam, jā? Nē, ceturksnim. Okay. Gadam arī, jā. Bet mums īstenībā sadalām vairāk ceturkšņos. Mums ir tie 3 lielie goli katru ceturksni, un tad mēs 2 ekstra iemetam. Ja sanāks, tad izdarīsim. Un tad zem tiem goliem tad ir visi tāski un key results, un ko mēs gribam sasniegt, kā mēs to mērīsim. Un tad mēs nākamajā ceturksnī atkal atskatāmies uz iepriekšējo un uztaisam plānošanu nākamajam. Un tad to visu beigās pārnesam uz tāskiem ClickUpā, kur katram cilvēkam ir savs tāsks. Un tad mēs tā kā Gantt chartā bez mums jau varam redzēt, kur mēs visi ejam. Bet, protams, ka dzīve ir dzīve un ievieš savas korekcijas. Un varbūt tās, ka nevienmēr tas viss tik mazai komandai iet uz priekšu. Bet mēs nekautrējamies pārnest vecos mērķus uz nākošo ceturksni. Tas nekas, ko neizdarīt. Nav tā, ka mēs atmetam roku. Mēs turpinam darīt. Okay. Es abrīnoju, ka tev ir enerģija, tā kā es laiku cenšos tikai safokusēt, jo man stāv tev tāds sevi, ka tie tabi visu laiku tad ir atvērti galvā. Jā, man viņi arī uz datoru ir. Man uz telefona 500 tabi visu laiku, un es mēģinu aizvērt ciet, jo es skatīju, neviens nav uztaisījis to funkciju, ka tu var aiziet visu tabus uzreiz. Jā. Tas tik dīvaini. Tādu funkciju vajag, par to es esmu domājis. Un vēl vajag uztaisīt funkciju, kas tev
kas tev no tavām bildēm, ko tu esi safočējis, atlasa labākās un izdzēš liekās. Tāda, man liekas, ir. Bet tur ir tā problēma, ka tu neusticies līdz galam, kura tad ir tā. Bet viņš ir kā līdzīgās sakombinē. Tas ir tieši, kā visi visu laiku saka, tur Steve's Jobs un Hormozi izsaka, tev vajag fokusu dzīvē, ja tur izdarīt 3 liels. Un tad es klausījos vakardien vienu sarunu ar Džeku, tāds, kurš tieši pretēji, viņš redz to woman in the red dress, un viņš vienkārši I go after her. Steve Jobs jau arī teica, ka tikai vēlāk tu vari savienot tos punktus. Tev aizraujas tipogrāfija, tev aizraujas turieni, ko viņš mācījās, un tu beigās tas viss saliekās kopā. Es domāju, ka, ja tu neplāno iet pensijā 45 gados, tad ej pakaļ tam red dress. Bet, kaut kādā brīdī tev viens no tiem 4 appiem izšait, un tad tomēr tu tos pārējos 3 bērnus pamet malā un dzenies ar to vienu priekšu. Jā, bet tu jau vienmēr var deleģēt. Kā ja tev ir normāla komanda, bet tie kas nestrādā, tos vajag no bariņa. Bet jūs strādājat visi kopā, vai jums ir remote, vai kāds ir jūs? Mēs visi kopā esam. Mēs esam pārgājuši uz full-time birojā, un no rīta katru rītu 9:30 mums ir stand-ups. Katru rītu? Un ko jūs pārrunājat? Pirmdienas mēs nokopējām no jums. No Sketika mēs tādu brīvo taisam sarunu, ka mēs ejam ārā pastaigāties, promenādi. Tāds staigājošos, ja? Jā. Tas pirmdienās ir brīvais, jo pirmdien tu īsti pat nevar pieslēgties vēl varbūt tās. Bet katru rītu mēs runājam, katrs pasaka, kas viņam šodien plānā, kas viņam bloķē, 15 minūšu stand-ups. Tīri tāpēc, ka daži cilvēki ir remote, grāmatvedēji, un tad mēs gribam tomēr katru dienu sazvanīties, citādāk jau reizi mēnesī vai nedēļā tas ir bišķi pamaz. Un tad mums ir nedēļas mītings otrdienās, ka mēs plānojam nedēļu. Un tad mēnešu, un tad vēl ceturkšņi. Okay. Un tajos daily jūs vienkārši, ko šodien darīšu, ja? Ko šodien darīšu, kas man nesanāk, kur man vajag palīdzību, teiksim, tur developers, CTO pasaka, es palaidu jaunu versiju, notestējiet šodien. Bet tā mēs visi esam automatizējuši arī morales slēkā, mums ir visādi kanāli un automatizācijas saslēgtas. Tagad jau, ja developers iepušo jaunu relīzi, mēs uzreiz slēkā redzam, ka ir jātestē, kādas lietas jātestē. Un arī tāpat tās, ka mums kaut kādi klientiem ir kaut kādas problēmas, tas viss supports jau arī maksimāli automatizēts. Un tagad arī AI aģentu pieslēdzām, kurš mēģina atbildēt uz visiem jautājumiem. Ja nē, tad talk to live person, un tad pieslēdzās cilvēks. Jā, es baigi rūpējos par to, lai man mentālā veselība būtu un lai nebūtu kaut kāda sadegšana, jo... Vienkārši limitējot darbstundas? Jā, maksimāli automatizēt visu, ko var, un riktīgi domāt par to Pareto principu, kas ir tie 20%, kas nesīs 80% rezultātus, un netērēt laiku tajos 80%. Jo es redzu, ka daudz cilvēki ir apmaldījušies, tajos 80% kaut ko dara, kaut ko simulē, un tas beigās neko nedod. Tam nav kur te pirmie kaut kādi, to saki, kas ir tāds kaut kādas ikdienas situācijas, kur tu to vari? Nē, teiksim, tās pašas kaut kādas partnerības. Tev katru dienu atnāk 10 ēpas, kad cilvēki piedāvā kaut kādā veidā sadarboties. Tev ir jābūt diezgan kritiskai domāšanai, lai atteiktu lielākai daļai no viņiem un saprastu, kas tev ir vajadzīgs, kas nav. Mums ir bijušas situācijas, ka mēs pasakam jā, un pēc tam kožam pirkstos, jo tas nekur neiet vispār. Un tu esi iztērējis laiku ļoti ilgi tajā visā. Un vairāk paļauties, vairāk uz tādu gut feelingu. Bet, protams, ir foršs co-founders, tā kā man Matīs, ar kuru mēs esam more or less uz viena viļņa, un man liekas, ka mēs labi saprotamies, un diezgan mums ir viegli saprast, kuru ceļu iet, un kuru, teiksim, atmest. Tas, man liekas, mums baigi palīdz, ka mums ir tāda ļoti harmoniska, tīri tā co-founder attiecības. Jā, tas ir baigi svarīgi. Tas ir riktīgi svarīgi. Un, man liekas, viens no lielākajiem iemesliem, kāpēc startup failoja, tieši founder attiecību problēmas, nevis nauda. Jā, man liekas, tagad vispār tajā AI laikā tas baigi būs arvien lielāks topiks par to, ka tu mentāli neizdedz, jo tev ir visu laiku jauni tūļi jebkurai lietai. Tu vienā paņem video, paņem attēlu, kodēšanu, ideju ģenerēšanu. Katram ir tā kā N opcijas. Katrā tev jāiebrauc, katrai vēl nāk update tik pēc pāris nedēļām. Zini, kā beigās būs viena operētāja sistēma jauna, kur tas viss būs iekšā. Tā kā mēs esam pieraduši pie macOS, būs pilnīgi jauna. Es domāju, ka OpenAI jau strādā pie tādas. Būs jauna operētāja sistēma, kur visi tie tūļi jau būs iekšā. Šobrīd mums ir, es domāju, no tiem tūļiem, ko mēs izmantojam, 99% bankrotēs.
ka tas viss apvienosies kaut kādā vienā tavā go-to sistēmā. Lai tev nav tur jāsteigā. Jo pat attēliem ir šobrīd tā, ka tu vēl nav viens, tu kaut ko zini. Tev jāpamēģina ir 3, lai tu redzētu, kurš šo uzdevumu var izpildīt atbilstošāk, tad vēl jāpārnes citur, jāpieslīpē, tad vēl apskēlot, tad vēl uzlikt kaut kādu tekstūru pa virsu. Un tad tev tāds sajūt, ka tas vilnis nāk un negribās nokavēt, un tu beigās vienkārši... Varbūt tās, kad vajag izkāpt ārā, pagaidīt, kamēr viņš ieskrienās, un tad vēlreiz ielikt. Varbūt, jo zini, kā tu iztērē kaut kādu laiku sākumā, tur iebraucot Discordā, kā Midjourney strādā. Tagad jau tas vispār, tas nevienam nav vajadzīgs. Tas bija traki, jā. Un tad, bet atkal, sākt tagad, tu atkal varbūt vairs neesi tik... nezinu, tas ir tāds, katrā ziņā tur izdegt var daudz. Mūsu bērni dzīvos jau pilnīgi citā realitātē, citā pasaulē. Viņiem tās mūsu problēmas vairs nešķitīs problēmas. Gan es nesen dzirdēju salīdzinājumu, kad mūsu bērni iespējams prasīs, tēti, tiešām tu esi pārliecināts, ka tu gribi stūrēt? Man liekas, ka self-driving kārta drošāk būs. Jā. Tāpat viņi var arī nākotnē tev pajautāt, tēti, kāpēc tu vēl Google izmanto vai kaut ko tādu. Es domāju, ir tā ierīce tas pendulum, kas tev visu dienu ieraksta sarunas. Nezinu, varbūt, ka mums visiem būs tāds asistents personīgais, kas tavā vietā nobuko ceļojumu, kas tavā vietā pasūta pārtiku. Bet, atkal, cik tālu tu vari uzticēties, jo tur, man liekas, tās fraudu iespējas būs tik lielas. Paldies. Paldies. Paldies, ka klausījies. Un, ja šīs tēmas tev ir vērtīgas un interesantas, tad droši var arī pierakstīties Asketika podcasts YouTube, Spotify un Apple podcasts platformās. Tad droši var arī mums rakstīt uz hello@asketika.com un kopā veidosim spēcīgus zīmolus.